Sevišķi atceros vienu spēli, kur mēs mazliet iegāzām Latvijas televīziju. Un Partizāna spēle lētākās biļetes maksā mazāk kā €1. Komandas veido sastāvu ar skatu nākotnē, tad viņu sastāvu sapulcinē ar skatu pagātnē. Jūtams emocionālais noplakums atsevišķos mirkļos. Jautājums, vai tu runā to, kas tev jārunā, vai to, ko tu domā? Tā krīze martā un aprīlī, tas galīgi nav labs. Ja viņš man prasītu padomu. Dolāru silts laiks. Tas ir tas iemesls, ka tās algas ir neadekvātas un klubi nevar atpelnīt. Sveiciens visiem basketbola draugiem! Vēl viena nedēļa bez GO trīspunktnieku, tagad nedēļa ar GO trīspunktnieku. Ilgs laiks ir pagājis, daudz lietas, ko aprunāt un pārunāt, un mums ir atkal pilna studija. Un pilna studija gan ar dzērieniem, gan ar viesiem un cilvēkiem. Mums ir Heineken, starp citu, jaunais atbalstītājs, mūsu draugs, ko mēs parasti pazīstam iepriekš kā futbola draugu, arī pirmās formulas draugu, bet laiks ienākt arī basīti iekšā. Heinekens ir mūsu draugs. Vēlāk arī pagaršosim. Nulīts, tās ir, atceramies, nulīts. Heinekens ir nulītēm. Es gribēju teikt, ka tu svarīgi nejānas nepateici. Neuztraucies, mēs visi izdarīsim. Bet sastāvs, kā jau ir, katru nedēļu mazliet citādāks kā iepriekšējās reizēs. Ar jums kopā būs Estons Pramnieks, Kaspars Dvīnskis, jau ierasta vērtība, Guntars Jonāns tieši tāpat, un arī Mādārs Bergmans, cilvēks, kuru jūs prasījāt, un mēs viņu atvedām. Čau, prieks tev redzēt. Žalgira spēles, es gribu pat precizēt, visas to esi nokomentējis šajā sezonā, vai ir kāda, kas sanās izlaist? Pilnīgi visu. Un tagad es gribu pavilkt nedaudz plašāk to visu. Žalgira spēles pēdējo 5 sezonu laikā visas, vai pēdējo 10 sezonu? Mēs pat tādām 10, nē, tā sezona, kad bija, kad Džoks Lendēls spēlēja Kaunijā, to gadu es nerunāju Žalgiri nemaz, bet varētu būt to 10 gadiem, jā. Žalgiris, kāpēc tieši uz Žalgiri tik ļoti tā sirds kritus, vai tas ir iekrita sākumā palika Žalgiri? Es neesmu īpaši prasījis, lai tā būtu, bet no otras puses tā informatīva vairāk dzīvo Lietuvas informācijas telpā nekā Latvijas, un tad tas tā dabiski iznāk. Un laikam, ka Žalgiris ir tā komanda, ko es vispār visvairāk mūžā runājis. Čeki, jūs neesat mēģinājuši. Mēs tāpēc arī mēs nemēģinām. Pārprast, cik reizes es esmu komentējis Žalgiri. Cik reizes spēlēs, komentēju Žalgiri? Nevienu. Pilnīgi nevienu, ko tu stāsti? Nopietni, nevienu. Mums ar Gunteru arī, piemēram, ir ēnu diena vai kaut kādas dienas. Atnāk jaunie censoņi. Nē, mums atnāk kaut kādi jaunie censoņi pastīties, kāds ir komentētāji arots ēnu dienā, lai iepazītos ar to vai kā savādāk. Un tad mēs viņiem paprasām, skatieties Eirolīgu, NBA varbūt, vai ko jūs tur vairāk no basketbola skatāmies. Un man liekas, 9 no 10 atbild katru Žalgiru spēli skatāmies. Un tad viņi uzdot jautājumus par to Žalgiru sezonu. Un man ir tāds... Es esmu redzējis, varbūt 2 spēles šajā sezonā, jo paralēli jau pašiem mums ar Gunču ir jāstrādā un citas Eirolīgas spēles jākomentē. Bet jā, Žalgirīts Latvijā arī ir mīlēts un tas ir feini. Īstenībā, man liekas, ļoti daudz līdzutēji tie, kas dodās uz Žalgiris. Es pats esmu bijis vienreiz gan tikai Žalgiris spēli. Es zinu, ka es ar tevi esmu bijis uz Žalgiris spēli. Tu arī esmu bijis, tu esi bijis Žalgiris spēli. Nē, es strādāju. Tad, kad jūs ar Kasparu brauc uz Žalgiris spēlēm, kurš labi, bet nav jau tā, ka mēs uz visām braucam spēlēm. Bet tad, kad braucat, tukša vieta nevar palikt, jā. Tev pašam izsanās, ņemot vērā, ka viss ir jākomentē. Tagad jaunajos laikos, senāk 90. gados, ka viņi spēlēja Baltijas līgā, tad jā, bet tad vēl vecajā arēnā un tam līdzīgi. Tā kā tagad tajā jaunajā arēnā es uz Žalgiri mačiem neesmu bijis. Būs kaut kas jānoorganizē, varbūt uz vietas komentēšana. Bija vienreiz plāns, tā, ka viņi iekļuva playoffos pret Fenerbahču vienu pavasaru, bet tur beigās bija. Es zinu, ka Toms Circens toreiz teica, ka varbūt ka turki nebrauks uz Kauni vai kaut kā tam līdzīgi, ka tur būs iespēja, bet beigās viņi atbrauc un tad mēs palikām Rīgā. Tas tāpēc, ka vietas vienkārši nav vairāk komentētājiem. Jā, ka aizņemts komentētāja vietas. Bet tagad jāķerās, mums būs diezgan aktīvi un jārunā par Žalgiri. Es nezinu, kādas bija prognozes pirms sezonas, kādas pozīcijas un kurā vietā kurš atradīsies, bet kopumā Žalgiris sezonu laikam vērtējam ar diezgan lielu pluszīmi. Mēs par mūsu kaimiņiem runājam pozīciju, jo labi, vienā brīdī, es zinu, es ar vairākiem basketbola komentētājiem te paralēli diskutēju par to, kas ir labi un kas nav labi un ko varētu sasniegt. Par to, ka Žalgiris varētu būt tik augstas, laikam tas prognozes nebija dzirdējis pirms sezonas, tik akurātas. Nebija, jo nelikās jau, ka viņi tik daudz varēs sasniegt, un tomēr mēs jolim pirmā sezona kā treneri, un tur mazums, kā tas viss tur atrisināsies. Bet viņi bijuši veseli, izņemot Viljams Gauss, pārējie veseli, un tad tas ir palīdzējis. Un tas ir ārkārtīgi tāds būtisks faktors tagad Eirolīgā vispār. Tās komandas, kuras spēj būt veselas, tām uzreiz ir izredzes.
top 6. Es biju dzirdējis par play-in, būtu forši, ja viņi būs play-in, top 6, top 6. Un šobrīd izskatās, ka tur diži nekas jau baigi nevar mainīt. Viņa var it kā teorētiski var aizsliedēt. Viņam Parīzi jāspēlē ir, un kas tur Cervena Zvezda ir zemāk, kas tur vairākam komandām vienāds. Žalgirim tas atslēgas komanda no tām, kas ir zemāk, laikam tomēr ir Panathinaikos, jo tā ir vienīgā, ar kuru ir negatīva savstarpējā bilants. Viņi ar Anadolu Efes spēlēs arī tieši. Panathinaikos, kas, priekš Panathinaikos idejas, ka parocīgs pretinieks, bet Žalgirim arī it kā uz papīra ir spēle ar Parīzi, komanda, kur arī nesen kā mainījusi treneri, kurai Eirolīgā, sasniedzams nekas vairs nav, bet tā ir komanda, kas vienalga, ir bīstama komanda un tikko sabojāja visu dzīvi Tel Avivas Maccabi. Viņa arī noteikti gribēs noslēgt regulāro sezonu ar panākumu. Žalgirim, galvenais ir, lai nesenāk ar Panathinaikos vienāda bilants beigās, tad vietu 6. vajadzētu noturēt. Protams, visvienkāršāk ir izcīnīt pašiem uzvaru, un tad jau arī teorētiski tur ir iespēja pacelties varbūt kādu pozīciju pat augstāks nekā 6. vietā. Bet tas, ka tā ceturtdaļfināla sērija būs, tas ir feini. Tikko gan paši visi, man liekas, Kaunas līdzjutēji jau loloja sapņus par savu laukumu priekšrocību. Ļoti reāli bija, ļoti reāli, jā. Pret Dubaju plus 15 4. ceturtdaļā izgāsta spēle. Mums ar Tomu pagājušajā nedēļā Šaumī arēnā bija jāstrādā uz hokeju, un tur TV pārraidi nodrošina arī pāris lietuvieši. Un, protams, ka tie lietuvieši visi arī strādā uz Kaunas Žalgiru pārraidēm. Viņi visas tās abas 2 dienas, ko mēs hokeju skatījāmies, turpināja lamāties par Žalgiru un Dubajas spēli. Bija jūtams emocionālais noplakums atsevišķos mirkļos. Es tā to gribētu nosaukt. Mēs varam fonā arī uzlikt to Žalgiru spēli, Žalgirs ar Dubaju. Patiesībā tā sērija bija spēļu un uzvaru sērija bija diezgan solīda, un spēle ar Dubaju 7. aprīlis. Tātad tur bija 65-77 gala rezultāts tam duelim. Tur es redzēju, kaut kur sociālos tīklos bija ar tie video no līdzjutējiem, kas bija sveicieni Dubajas basketbolam kā tādam kaut ko sūtījuši. Žalgira līdzjutējs jau arī ir tāds ar raksturu. Priekš manis personīgi diezgan labu humoru izjūtu, un man tas vēstījums priekš Dubajas basketbola kluba patika, kur bija tas plakāts. Hei, Dubai, ko jūs šeit darat, vai jūs esat apmaldījušies, šī ir Eirolīga. Bet man arī ļoti patika Dubajas klubā atbildi, kur viņi vai no mākslīgo intelektu vai ar kādu citu programmas palīdzību izmainījuši to plakātu un bija uzrakstījuši, Žalgirs atkal zaudēja, protams, jo pretī bija Dubaja. Bet tā man pat beigās patika tas spēles rezultāts, jo Dubajai tā uzvara saglabā izredzes cīņā par play-in, un man jau it kā gribētos, lai Dāvids ar Dubajas komandu iekļūst 10. un ja viņi būtu zaudējuši Kaunijā, tad viņi to nevarētu izdarīt. Tagad viņiem pirms pēdējās kārtas, lai arī tikai stipri teorētiski, tomēr izredzes vēl ir. Viņi gan bišķiņ paklub pret Anadolu Efes. Kam negadās? Pamatīgi paklub 69-85. Vai ne? Bet kopumā par, labi atkāpjoties nedaudz no Žalgira, bet par Dubajas eksistenci Eirolīgā, tas kopējs noskaņojums. Labi, manās acīs viņš ir labs, jo tur spēlē Dāvis. Man viss ir forši. Vai kopējais Eirolīgas noskaņojums ir pozitīvs pret komandu no šāda reģiona? Labi, tagad viņi tur nevar spēlēt, bet teorētiski. Redz, tā ir tāda, to jau mēs redzam kaut kādā ziņā, tā nauda, principā sportā sāk noteikt, principā vairāk nekā kaut kādas citas lietas. Kontinentu robežas maina. Jo, man liekas, viņi vienkārši nopirka to vietu. Principā Eirolīgā viņi jau nebija tā kā caur Eirokausiem vai vēl kaut kā. Ja mēs redzam, pēdējos gadus tur caur Eirokausiem tur ieiet vēl kaut kāda Hapoels ieiet iekšā. Baigi, tā aiziet, un tās komandas tu skaties arī, tur ar lieliem budžetiem un vispār par to tomēr kaut kādā ziņā ir grūti cīnīties, bet, tam visam nāk problēmas līdzi. Viens, es domāju, tās ceļošanas, tas ir, labi, tur Grankanārī kādreiz bija arī vēl tālāk, tur neesmu ģeogrāfs, bet, arī ļoti daudz bija jābrauc un tā, bet, tur redz, ka tur jau nav tās basketbola fanu bāzes. Arī tad, kad viņi spēlē tajā savās mājās, tur bija, arēna smuka, tur tādā ziņā viss ir tāds, moderns un tā viss, bet tu redz, ka tur sēž viņi tā kā teātrī tie cilvēki. Viņiem tur nav, un tagad pat tur viņi nevar spēlēt. Es neesmu baigais fans. Es viņus īstenībā, lai man tādā ziņā Dāvs piedod, es negribu viņus redzēt izslēgšanas spēlēs, vēl vairāk tagad, ka viņi spēlē. Ko mēs skatīsimies Eirolīgas izslēgšanas spēles pie tukšām tribīnēm? Tur ir vairāk kandidāti. Es domāju, ka tāpēc šobrīd saka tā problēma ar visu to Izraēlu un vispārējo, kad viņi nevar spēlēt savās mājās, ja jau, Spāņi, pret Izraēlu arī spēlē pie tukšām tribīnēm, nedod Dievs, vēl sakatīs kaut kāda, tur vēl playoff sērija, ja tāda, ka, Spānija pret tur Hapoelu kaut kādu,
man liekas, šobrīd tur tā neizstās, ja tur tik ļoti reāli, bet, nav izslēgts. Tad vienkārši izslēgšanas spēles, tas nav tas Eirolīgas, tas vibes, ko gribās redzēt. Man liekas, ja tāds reālākais Spānijas-Izraels klubu duelis varētu sanākt, ja Hapoel finišē augstu un Barcelona finišē zemu. Tas varētu būt tāds reālākais, ja kāds tur sanāk. Bet man liekas, ka ieguvēji no tā, ka Dubai spēlē, ir paši spēlētāji. Un, nevis, protams, konkrēti arī Dubais klubu spēlētāji, bet vispār Eirolīgas spēlētāji. Jo Dubai ir basketbola projekts, kurš pastāv tikai pateicoties ļoti lielai naudai. Spēlētāji, kas ir tajā komandā, man šķiet, tur uz vienas rokas pirkstiem var saskaitīt, kas nepelna miljonus eiro par spēlēšanu. Līdz ar to nosīt paceļās kopējās algas Eirolīgā un arī citos citiem klubiem ir jāiet līdzi, ja viņi grib saglabāt labus spēlētājus. Viņiem ir jākonkurē ar tām Dubajas algām, un jo arī algas ir tās, kas ir augušas stipri spēlētājiem pēdējo gadu laikā Eirolīgā. Mēs, man liekas, agrāk varēja 10 basketbolistus saskaitīt, kas var būt 1,5 miljonu eiro nopelna sezonā. Tagad tādā Dubajā Hapoel komandā vienās pašās ir 10 spēlētāji, kas, ja nepelna 1,5 miljonu vai vairāk, tad ir ļoti tuvu tai robežai. Tā kā spēlētāji noteikti, manuprāt, ir ieguvēji no šādiem basketbola projektiem. Tīri viņu maciņš ir ieguvējis. Jā, jo citādi tā blakus problēma no tā nāk, kāpēc komandas ir nerentablas. Tāpēc, ka tās algas ir tik ļoti lielas. Man tā šķiet, es nezinu, bet tas ir tas iemesls, ka tās algas ir neadekvātas un klubi nevar atpelnīt. Viņi visu laiku vajadzīgas dotācijas, kaut kāda bagāta sponsora, vēl kaut kādi individi, kas ir gatavi ieguldīt, un tas vienu gadu ir, un otru gadu nav, un komandas pazūd un parādās, un būtībā jau es tā īsti tādus mākslīgos projektus neatbalstu arī, tas neveicina nekādu stabilitāti, un nāk visi šie blakus faktori, ko politika ietekmē, un tiešām tās spēles pie tukšām tribīniem tagad ir norma vai pustukšām. Es tieši gribēju prasīt par tām algām. Saka, jā, basketbolistiem tas ir pozitīvi, it kā vieta, kur nopelnīt vairāk. Skaidrs, ka pārējiem arī jārēģē, kaut kas ir jāmaksā. Un, teiksim, pašam Žalgirim, kā viņam ar budžetu, principā, ja mēs skatāmies. Price performance, tad viņi ir, tā kā... Bet mēs ar Gunteru tieši pagājušajā nedēļā skatījāmies uz Eirolīgas kopvērtējumu tabulu un tā domājām, kuras ir tās komandas, kas ir rentablas vai varētu būt rentablas. Žalgiris mūsuprāt ir, vai tā patiešām arī ir Einu sazina nesen kā reiz sociālajos tīklos. Bet spiediens ar katru sezonu liek lielāks. Sako līdz Lietuvas tur visai te informācijas telpai. Nē, nav, tāpat kā viņi katru gadu liek tur miljonus iekšā pilsētu vienkārši. Pašvaldība liek iekšā. Bet tas nav izņēmums Lietuvā. Tas nav izņēmums, bet katrā ziņā viņi to var palielināt to budžetu kopumā tikai tāpēc, ka vajadzīgi vēl vairāk sponsoru un tam līdzīgi. Kā spēlēm to nevar atpelnīt. Viņiem ļoti svarīgs ir tās izslēgšanas spēles tagad, pat ja vienu papildus maču dabū play-off, tas ir apmēram kaut kādi 5% jau vai 2 spēles 5% no budžeta. Viņiem tās mājas spēles, kas tur ienes, 500 000 vai vismaz. Tas ir liels atspaids, bet rezultāti tev ir vajadzīgi obligāti, citādi ir slikti. Leiši bija saskaitījuši, ja ir izpārdota Žalgiris spēle, biļetēs vien ir nepilns miljons. Tuvu tam, jā. Un Žalgiris vēl arī ārkārtīgi gudri ir izdarījuši, vismaz paši lietuvieši tā man stāstīja, alus, kas tiek tirgots arēnā, ir Žalgira alus. Tas ir savs bizness iekšā. Arī, principā tā nauda arī paliek kluba kasē, un mēs spriedām, ka Žalgiris ir viena no tām komandām, kas varētu būt, ja ne plusos, tad tuvu tam, lai ar tīri savu eksistenci bez lielām mākslīgi iepumpētām naudām varētu turēties virs ūdens. No otra komanda mums nāca prātā Valencija. Un varbūt Minhenes Bayern, tīri tāpēc, ka Bayern spēles ir ļoti labi apmaksāts un liekas, ka Vācijā tur tā Excel tabula tiek turēta augstā cieņā jebkurā sporta veidā. Grieķi? Nē? Grieķi, man liekas, tur Grieķiem ļoti lēdz biļetes. Šķiežās ar naudu un, man liekas, jā, viņi tās pilnās arēnas dabūna uz tādu zemu biļešu cenu, līdzīgi tāpat kā Serbijā. Kas teica līdzīgi? Uz Zvezdas un Partizan spēle lētākās biļetes maksā mazāk kā 1 eiro. Vai tā mazāk? Jā. Jā. Tur principā bezmaksas abonenti. Skaidrs, ka tu nevari tādā veidā, un es domāju, ka tas kopā varbūt tu skaties uz kaut kādu brīdi izstāst baigi labi sastāv, tur baigie budžeti un tā, bet tas kaut kā kopumā tomēr ir neveselīgi un tas ilgtermiņā. Tās lētās biļetes, es domāju, izpaužās arī tajā publikā, kas tur nāk uz tām spēlēm. Tur ir tas huligānismu elements tik ārkārtīgi izteikts, ka tā īsti. Tas būtu labs tāds eksperiments uzvedība, kas tur notiek. Uztaisīt tādu eksperimentu.
adekvāti. Nu, cik tiešām tas tev maksātu, lai tu atsektu to spēli, tur vispār, jo cik tai būtu tai biļetei jāmaksā. Un tad mēs apskatītos, tiešām, vai tie visi tiešām būtu tāda tā fanu bāze, vai dabūt atkal pilnu pārpildīt to arēnu. Un ja tu to vari dabūt, tad kāpēc tu to nedari tā kā, visu laiku, tādā ziņā. Jo tas jau ir, teiksim, to, ko Madars arī teica par to Žalgiras situāciju, mēs pēc tam pieskārsimies pie NBA un visu. Viņiem jau tas arī ļoti liela tā budžeta sadaļa ir tieši tā izslēgšanas spēles, tāpēc, ka uz izslēgšanas spēlēm tas biļešu cenas ir augšā, ja? Televīzijas translācijas, tur reklāmas cenas un visu viņi arī tur ir izreikināts. Es precīzi tos cipars nezinu, ja? Bet tur bija katra tā mājas spēle, tas ir reāls pluss, teiksim, tajā klubu budžetā no skatītājiem, pirmkārt no biļetēm, no tā, ko viņi atstāja vēl kafejnīcās, barčikos un vispārējo tajā arēnā, ja iekšā kaut kādas ekstra, kaut kādus kreklus tur nopērk vai vēl kaut ko, tas viss ir tādā ziņā biznesa un tam pāri neiet, bet, Eiropas basketbolā, vai, teiksim, Spāņu gadījumā tev, tā kā saka, nopilina no futbola kluba, ja tur to naudu, ja kas arī tāpatās, viņi tur lielu budžetu un viss, bet tā basketbola komanda kā tāda, viņi mīnusos, viņi ir nerentabli. Tad, skatāmies un mīlam basīju. Tādā ziņā jau jā. Tas, ko tu Gunš gribi pateikt, ir, ka šajās dienās Žalgiris galvenais grāmatvedis iet pie treneru un saka, tā, klausies, vajag finišēt 7. vietā, zaudējam play-in pirmo spēli, uzvaram play-in otro spēli, un tad dabūjam vēl 2 spēles ceturtfināla sērijā. 1 miljons plusā. Ja, paskaties. Nē, ja tas risks atmaksā, jā, zin kā, Jā, es domāju, ka treneru kolektīvs tur gada algu nopelnīt automātiski ar šādu manevru vai ar 2 spēlēm kaut vai. Jā. Ja viņi tā, zin kā, tiešām drosmīgi aiziet pie tiem menedžeriem un saka, klausies, mēs darām šitā, jūs tikai mierīgi skatāties. Es zinu, izklausās sarežģīti, bet ticiet man ir vīzija. Jā, man ir vīzija, kā mēs nopelnīsim. Jā, un līguma. Starp citu, vēl viena lieta, ko es gribēju paprasīt, tagad skatoties kopvērtējuma tabulu, 20 komandas 10, tad iekļūst tālāk nākamajā fāzē, play-ins ir 4, 6 ir uzreiz tālāk. Ir visādi laiki bijuši un visādi formāti bijuši Eirolīgā. 20 komandas vienā lielā maisā ir ok vienā. Mēs pagājušajā reizē diskutējām par playoff formātu, neaiztiekam to tagad. Bet 20 komandas vienā maisā Eirolīgā. Ņemot vērā, ka tur uzreiz ir vesela virkne, kas diezgan agri atsakās no līdzdalības izslēgšanas spēlēs un play-in kā tādā. Formāts ir optimāls regulārie. Es nerunāju par play-off regulārie sezonā. Varētu būt pāris komandas mazāk, jā, bet 20 laikam maksimums, jo tad pēc tam jau tagad nevēl bija tās runas, ka ja vairāk, tad būs 2 divīzijas. Un tas gan, man liekas, nebūtu labi, jo tad atkal kaut kā tur ar vienu daļu tu nespēlē tikpat kā nemaz, vai es nezinu, kāds būtu formāts, bet 20 vairāk vienkārši nevar iespiest tajā sezonā. Tagad sezona ir cik 7 mēneši, un tad play-off vēl. Es arī tieši domāju par to, ka 20 jau maksimums, es domāju par skatu mazāk. Par to spēļu skaitu, man liekas, jā, ja pie šī formāta klubiem ir jāturpina spēlēt nacionālajos čempionātos, šī jau ir tāda robeža, kas ir, flirtē ar to, ka tās spēles viņiem sanāk par daudz. Tur lielākajai daļai no komandām, tad, kad ir Eirolīgas dubultā nedēļa, ir jāizvada 3 spēles 7 dienās. Tad dažreiz pat sanāk 4 spēles 7 dienās. Tu teorētiski aizvadi, kur labi, tur Ziemeļamerikā liekas, viņi tā visu sezonu māc, vai ne, kā viss ir normāli, bet viņi nedaudz savādākos apstākļos strādā, ceļo un tā tālāk. Eiropā tomēr tādiem Duško Ivanovičam patīk arī sezonas laikā uztaisīt kādreiz treniņu. Ziemeļamerikā tā tomēr Nacionālajā basketbola asociācijā sezonas laikā neviens neatļaujās darīt. Man liekas, ka, ja klubi turpina spēlēt nacionālajos čempionātos, vienkārši nav vietas vairāk spēlēt. Vairāk noteikti, jā. Mazāk vai... Man negribētos, lai ir mazāk. Es izbaudu Eirolīgas dubultās nedēļas. Man patīk... Divīzijas to arī negribu, ja? Divīzija fans es arī neesmu, jo, kā jau Madars teica, tad nav iespējams iespiest, piemēram, tur izspēlējam 2 spēles. Tad, man liekas, nesenāk 2 spēles ar savas divīzijas, 11 komandām tās jau ir 22 spēles. Lai gan varbūt var pat sanākt vienu reizi spēlēm. Jā, bet tu tagad atkal pretinieku, ja tu ar pretējo divīziju spēlē tikai vienu maču, tad tu spēlēsi savā laukumā vai izbraukumā, un tā ir liela... Kā kurā sezonā? Jā. Jā, tāda bišķiņa loterija, un tad atkal būs tur tāds, kaut kāds tur teiks, ka nebija tur visām komandām vienāda apstākļi, un vēl kaut kas, šobrīd, teiksim, tie 2 pilnie apļi regulārā sezonā, tas ir, manuprāt, maksimums šīs 20. Es arī, zinu kā, ja tu esi līdz tām 20 tā kā ticis, un liekas tā varbūt atpakaļ gluži nē, jautājums ir, teiksim, varbūt tur pa pāris komandu, ja, teiksim, tādu, kas tur
piemēram, Asvels. Ja, No Asveles ļoti šaubos, ka jā. Tur var būt kaut kāda rokāda, bet nav jau arī tā, ka tu tagad skaties tā tik ļoti ārpus tās Eirolīgas un tagad redzi kaut kādas komandas, kurām tur obligāti ir jābūt. Tā. Un tas ir atkal tas pats stāsts par to, ka tagad var būt pēkšņi, ja tur kaut kur atkal tuvajos austrumos vai vēl parādās kaut kāda ekstra nauda, kaut kur tiek kaut kas mākslīgi uztaisīts, vai kaut kur atkal tiek uz kaut kādu, mākslīgi iepludināt, ja, teiksim, kaut kāds tur tas budžets uzpūsts, un tik mēs spēlēsim, bet vai tas tā kā ilgtermiņā tā kā noturēsies, un arī tomēr Eirolīgā daudz, kur arī mēs gatavojamies, teiksim, tiem mačiem, tur, teiksim, tie game notiek, un tu tur lasi tomēr kaut kāds vēstures, tur Makabī, tur ar to, tur Olimpiakos tik un tik reizi tur spēlējuši, un izslēgšanas spēlēs tik, un čempionu spēles tur tik un tik bijuši, un tad ir kaut kas tur, nav. Principā 2 rinkopiņas un nekas vairs nav ko tur vispār uzrakstīt. Tā kā no nekurienes tā komanda kaut kā tur ienākusi. Un mēs jau toreiz par Eirokausiem runājam. Redzēs, ko tie tagad, kas mums fināls, ja būs tas Bešiktašs ar Buržu spēlēs. Varbūt, ka viņi tur, teiksim, izrādīs kaut kādu interesi. Es domāju, ja Buržu uzvar, tad, Bešiktaši vinēja, tā kā tie varētu tā kā tie Francijas klubs diez vai Bešiktaši, es domāju, ka nav. Tas vienmēr ir labi ienākt iekšā Eirolīgā. Bešiktašs tā ir arī komanda ar vēsturi un ar fanu bāzi un tā tālāk. Mēs jau tad, kad runājam par to, es teicu, Bešiktašs Galatasaray droši, lai nāk uz augšu. Tad Derons Viljams savulaik tieši Bešiktašs spēlē, vai ne? Tad, kad NBA bija lokāls. Man liekas, ka tā komanda bija Bešiktašs, kur viņš aizvadīja spēles. Tur arī, man liekas, Alens Iversons uzspēlēja kaut kādu sezonu. Tūlīt būs viņi tiks iekšā, varēs uzreiz šos vēstures faktus celt ārā. Labi, uzliekam vēl nākamo spēli. Es zinu, Kaspar, tu gribēji īpaši izcelt vēl Barcelonu šajā sezonā. Sezonā, bet pēdējā spēlē ar Monako, jo laikam, kad šo spēli var nosaukt tā, ka cīņas starp divām komandām blakus kopvērtējumā, un tas, kurš uzvar, tas arī iesoļo faktiski jau play-in nodrošina. Garantē, sev to, ka būs izslēgšanas spēles, vismaz play-in spēles, bet es to vienkārši kā spēli izcēlos, pastījos, kāda mača piekdiena bija, un šis tāds likās no tāda acīm redzamo spēles cenu, kas bija, kur, uzvarētājiem... Must-see TV. Jā, principā tā bija, bet, Barcelonas sezonas beigās ir baigi sākusi buksēt. Es tieši gribēju teikt, tāpēc, ka manās acīs, kad man pasaka vārdu Barcelona, labi, es atceros tur vēl senākus laikus un citus trenerus un tā tālāk, bet es vienmēr to komandu redzu augstāk, neatkarīgi no tā, kas noticis sezonas laikā. Bet 10. vieta, tas, ka viņi varētu nebūt teorētiski. Es neticu tam, ka gan Barcelona zaudēs Bayern, gan Dubai izcīnīs uzvaru pēdējā spēlē. Man ir grūti tam noticēt, tas gan, protams, ir iespējams, bet es domāju, ka play-inā Barca būs augstāk gan diez vai. Jo viņiem arī Tomašs Satorānskis ir izkritis tagad ārā, un viņiem liels problēmas ar to bumbas pārvaldīšanu. Ir Nuņas pēc ilgstoša savainojuma ir atpakaļ, kā reiz šitajā mačā viņam bija pirmā spēle pēc savainojuma atgūšanās. Grūti redzēt, ka Barcelona tiek pāri play-inam, bet es gribēju Monako paslavēt, un es gribēju jums pajautāt, kā jums liekas, Monako kaut ko var izdarīt 9 vīru sastāvā nopietni tagad izslēgšanas spēlēs, vai viņi var ceturdaļfinālā iekļūt, un ja var, vai viņi var izrādīt pretestību lielajiem dūžiem, vai viņi būs, vai lielie dūži kā reiz gaida, dodiet man pretī Monako, man liekas, ka tā ir caurstaigājumā sēta. Vispirms viņiem kaut kas ir samaksāts tagad tā kā? Viņiem tika tiem spēlētājiem, kas ir palikuši komandā, tika samaksāts līdz sezonas beigām, nauda atradās. Līdz sezonas beigām? Jā, tur Monako... Viņi zaudēja uzreiz to spēli, kad viņiem samaksāja. Man pieredze rāda, ka tajā brīdī parasti viss komandas zaudēja. Tur ir tāds... Viņam viens zaudējums īstenībā bija tāds, iespējams, ka tieši tad... Parasti tajā brīdī visi nopūšās, tur ir treneris izstiepties, sarauties, tur nav variantu tajā brīdī. Bet labi, par Monako, cik tālu tiek Monako? Es brīnos, ka viņi tik tālu tikuši. Man liekas, ka viņi desmitniekā nenoturēsies, tā kā bija tās problēmas. Un tāpat jau ar 8 spēlējot, es nezinu, pat ja izdodas tajā play-inā tur kaut ko vinnēt, tad labākā gadījumā viņi dabū Olimpiakos pretī un neko viņi diži nepaveiks. Tas nav iespējams. Jau visu sastāvu, man liekas, ka tikai šitās 2 komandas un Žalgiris, kas nav vispār papildinājuši sastāvu sezonas laikā, nemaz, ne pa vienīgi spēlētāji. Nuņies atnāca atpakaļ pēc traumas, tā ir cita lieta, bet Monako vienkārši ir limiti, cik var pat, ja tie spēlētāji kvalitatīvi, bet tagad arī uz pavasara sākās traumas, tad bija Tais ārā, tad bija Mirotičs, tad bija Džeims, tagad tur arī vienā mačā ir viens variants, citā ir nākamais. Tā kā tie griezti viņiem ir diezgan tādi zemi, manuprāt, šobrīd. Un kas tur paliks pāri pēc šādas sezonas, es nezinu vispār. Tu Barcelonu vērtē augstāk šajā ziņā? 9. 10. vieta šobrīd? Barcelona arī tāda jau, jāsaka, bija skepsis pirms sezonas, jo
Ja daudzas komandas veido sastāvu ar skatu nākotnē, tad viņi sastāvu sapulcina ar skatu pagātnē. Te ir bijuši, ko mēs redzam, Šengēlī, tur ir Panteris, tur ir Klaiberns. 35 plus, vairāki no šīs grupas. Jā, nostalģijas. Protams, ka viņi ir kvalitatīvi spēlētāji, bet skaidrs arī, ka viņiem tie labākie gederēs muguras. Un šādi rezultāti man drīzāk pārsteidz, ka vienā brīdī viņi bija tur tuvu trīniekam vai kaut kur tam līdzīgi, nevis tas, kas ir tagad. Jā. Par Monako es vēl gribēju pateikt, man varbūt arī patīk, kā tā komanda spēlē tagad pēc tam, kad pa nulim bija jādodās prom un gruziņu speciālists Markiešu Vili ir palīdz kā galvenais. Man tā ļoti subjektīvi no malas skatoties liekas, redz kā, ja treneris nejaucās iekšā un džekiem ļauj spēlēt, kaut kas labs var arī sanākt. Šeit ir tāds situācijas, tu skaties, viņu uz maču aizbrauc, tur, teiksim, 8 cilvēku uz soliņu paliek 3. Un tiem spēlētājiem jau tomēr ir tāds, viņš saprot, ka viņš spēlēs. Viņš tur zina, kaut kādā ziņā labi. Viņiem, protams, citu līmeņu, tur meistari un vispārējais, ja, bet, teiksim, kaut kāds velkot, varbūt paralēls ar kaut kādu, jauniešu basketbolu, kaut kāds, kāds ir pie tāda stingrā trenera, tu kļūdīsies un tevi nomainīs, un šitai nav, tev nav ko nomainīt, tu vienkārši brīvi spēlē, viņiem viss sanāk. Bet es arī tādā ziņā domāju, ka, tu kaut kur vari tur tā saņemties, bet, izslēgšanas spēlēs, tomēr, es domāju, tur ir arī, man liekas, divi play-off mači vienā spēlē. Jautājums, viņi nedēļas nogalē vēl to Francijas čempionātu, cik tev pietiks tā enerģija. Francijas čempionātā arī vēl viens stāsts par to, ka tas tādā ziņā kaut kādā mākslīgi bišķiņu uzpūst. Tas tur pirms tiem pāris gadiem ienāca tur jauni tie sponsori. Ukraiņi, ja tā nauda ienāk iekšā, viņi uztais to budžetu. Bet gāja sportisko ceļu. Viņi izgāja to sportisko ceļu, ja, bet neizdevās noturēties. Un ja tas viss balstās, teiksim, uz vienu tādu biezu maku, un tagad pie tā maka kaut kādā brīdī nav pieejas vairāk. Ja? Tu nevari neko nopelnīt ne ar biļetēm, ne ar ko. Viņam liekas, viena no mazākajiem, ja ne pat mazākā zāle. Ja? Teiksim, tajā... Vienīgi viņi varbūt varētu tur biļetes tur celt, 10 štukas tur pa biļetes, un tie visi tie formuli braucēji tur nāk un tie aktīvi. Jā, viņi nāks, jā, tad viņi nāks. Nē, tur šādi un tad parāda, kaut kāds. Nē, viņi nāk, jā, bet pie pacels lielāk cenas reiz nāks, tas jā, tā ir, jā. Vēl arī tas emocionālais fons, jo nauda viena lieta, bet viņi jau pagājušajā bija finālā, un viņiem bija ambīcijas šogad vinnēt Eirolīgu. Un tagad, iekļūst ceturdaļfinālā, neiekļūst, tagad, kā es teicu, tie griezti ir ļoti pazeminājušies sezonas laikā, un es domāju, ka tas kādā brīdī tāpat nospēlēs savu lomu, jo viņi jau brauc te uzvarēt to turnīru, nevis tur piedalīties tur. Labā ziņa ir, ka Mirotičs nedēļas nogalē spēlē Francijas čempionātu mačā. Viņš bija tagad ilgi ārā ar savainojumu. Eirolīgas pēdējos mačos nebija spēlējis. Tā kā iespējams, ka tagad uz play-in mačiem būs iekšā arī Mirotičs. Cik tas palīdzēs, es šaubos. Mirotičs vairāk velk uz leju nekā uz augšu pat labam, bet vairāk spēlētāji būs tas gan, jā. Labi, pieņemot, ka šis play-in četrnieks paliek tāds, kāds ir 7. 8. 10. vietā, kas mums šobrīd ir Cervena Zvezda, Panathinaikos, Monako, Barcelona. Nosaucam 2, kuras iet tālāk. Pamat play-off turnīrā, sauksim to tā. Es laikam 2 liekas pateikšu. Tas ir tehniski nozīmē, ka jā, pateiks, bet vienkārši savādāk. Ok. Es savu ceļu galvenais. Barcelona neiekļūst ceturdaļfināla sērijā. Tikai tāpēc, ka es tikko teicu, ka Monako viss tur forši un skaisti un rožēni. Jā, es nevaru atkāpties. Treneris Gulbis ir kaut ko. Man ir jāsaka Cervena Zvezda. Treneris Gulbis ir kaut ko teicis par tavu teoriju un Monako. Nē, esmu runājis ar viņu par šo. Pamēģinu parunāt. Es gribu būt blakus, galvenais pazvanīt. Viņš ir pieredzējis, ka 8 spēlētāji tev ir jāvada sezonas laikā. Kas tev viņam? Labi. Es domāju, laikam, ka tur Monako un Barcelona varētu arī netikt, ja, teiksim, tur 7, 8 tur. Es pat nezinu, es domāju, varbūt tas Panathinaikos tiešām saņemās un vinnē to Cervena Zvezdu pat izbraukumā. Un tad tur atkal savukārt vai Monako vai Barcelona viņi nevarēs. Jo Monako tur tomēr paplāna tā komanda, Barcelona šobrīd ir, viņiem ir tāds kaut kāds kritums uz to sezonas pusi, gan tās traumas un vispārējais, un viņi savukārt, es domāju, Belgradā to Zvezdu nevinnēs. Es domāju, tāpat Zvezda panāciet tālāk. Svarīgi, kāda būs secība. Es domāju, ka Pau varētu to 7. vietu dabūt, un tad viņiem ir lielisks iespējas būt arī play-offā. Jā, un Zvezda būtu otra kandidāte. Pat ja viņi Madridē varbūt zaudēs tagad pēdējo, kas ir palicis, tad tomēr tā komanda ir diezgan pamatīga. Viņiem ir tur tie izpildītāji, tur ir vairāk tās izvēles iespējas, nav atkarīgs no kaut kāda viena līdera tik daudz. Un cik tālu tiek Žalgiris? Mēs uzreiz lecam tālu, mēs nezinām varbūt visu līdz galam precīzi, bet
šīs dienas sajūta šodien, kurš mums ir datums? 14. aprīlis. Es domāju, ka pēdējo vinnēs pret Parīzi, tā kā tai 6. vietai būtu jābūt, vai tiks augstāk maz ticams, tāpēc, ka tās pārējās komandas arī, kas ir priekšā, var uzvarēt. Un no 6. vietas ir svarīgi, ko viņi dabūs pretī tur. Kā tev liekas, kas būtu Žalgirim tāds nosacīt ērtāks pretinieks? Tur potenciāli Madrida, Hapoels, Feners, Valencija var sanākt. Valencija maz ticam, jā, iespējams ir, bet ērtāks, ērti jau tur nav, visi labas komandas. Valencija varbūt nav tie skaļie vārdi un nav varbūt arī pret viņiem nebūs tas respekts tāds no tiesnešu puses, tāpēc, ka tur nav tādi ļoti atzīti spēlētāji Eiropā, bet kā komanda viņi spēlē labi, un tagad, ja sezonas sākumā viņi tur vairāk skrēja un met, un uz tā rēķina dabūja priekšrocības, tad tagad viņi arī 5-5 spēlē labi. Ērtāk es nezinu, bet man liekas, ka neērts būtu reāls, ja viņi dabūtu, tāpēc, ka viņi liela visās pozīcijās, tur atkal dabūs Francisko mocīties pret tā Baldi, piemēram, tas viņiem varētu būt neparocīgi, un pēc pašreizējā liekas, ka tas arī ir tas ticamākais variants. Kas ar Fenerbahču notiek? Fenerbahču kā akmeni uzliek kalnu virsotnē, palaiž vaļā, viņš ripo lēni. Tad, kad jāspēlē nacionālajā čempionātā, tad var kaut ko arī izdarīt. Tad, kad jāspēlē ar Eirolīgā, tagad jau tur sarkanā līnija pamatīgā. Atapsies, viņai ir labi pietiekami. Es nezinu. Man liekas, jā, ka viņi ir bišķiņ pazaudējuši to savu kaut kādu to aizsardzības, kurus viņiem sezonas sākumā viņi daudz varēja apturēt tos pretinieks, maz ielaist un dabūt kaut kāds pretuzbrukums. Viņam arī nebija tāda baigā tāda skrējēja komanda, bet tā kā bija tās iespējas, tur bija tie atsevišķi spēlētājs, Takers labi izskatījās tie atklātā laukumā, bet tagad viņi te bija tās pēdējās spēles ļoti daudz laiduši, tur ir 90 plus un bez tiem saspēles vadītājiem, viņam tā spēle, viņi brīžiem izstījās tiešām ļoti, ļoti tā, un arī Jasikevičs kaut kā no malas izstās, ka viņš ir kaut kā bišķiņ zaudējis tādu, kaut kā tie spēlētāji, tu skaties, tas Takers, tur bija tāds viens posms. Pret Hapoelu bija tā spēle, kur 4. ceturdaļā bija dīvaini skatīties, ka treneris Jasikevičs, 4. ceturdaļa ir kaut kāda -11. Liekas, ka tas ir tā, ka viņš iet pa gaisu, ka viņš mēģina kaut ko tur dabūt to dzīvību komandā, bet viņš mierīgs bija. Laukuma malā viņš bija viens no skatītājiem. Bet tā nebija tā spēle, kur viņiem bija tas super lielie mīnus jau pēc 3. Kad... Nē. Jā, viņiem bija tur, viņi pēdējo ceturdaļu tik vinnēja ar kaut kā 24-20. Man liekas, viņi komentēs, jo man ir tā, ka es tās spēles īstenībā nokomentēju un aizmirstu. Es viņas neatceros tik ļoti. Bet ir tā, ka viņš tā kā, viņš jau saprot, nav, ko tu tur plēsīsi žaketi, ko tu darīsi, tur tā kā leks no tupelēm ārā. Ja nespēlē. Un kaut kādā ziņā, jā, viņam jāmēģina šobrīd tādā ne tajā pašā labākajā brīdī ir atkal savākt to komandu kopā, jo viņš tā kā neīstā brīdī viņi kaut kā bišķi to savu ritmu pazaudējuši. Ja tieši tagad nāk tās izslēgšanas spēles un arī tie paši savainojumi. Tagad redzējām, jo tie pēdējie 2 mači bija atpakaļ, gan tas Jantunens, gan Melī, bet viņi neizstījās tik labi varbūt kā sezonas sākumā un, teiksim, bija tās vairākas tās situācijas, kad tieši par to pašu Hapoelu spēles sākumā, turpināja viņi to savu maiņas aizsardzību spēlēt, un nevarēja ne tas Melī, ne tas Jantunens nevarēja pret tos mazo spēlētāju noturēt to savu pozīciju. Ļoti daudz viņi tika sodlaukumā iekšā, pabeidza vai tur izmet ārā un tika pie kaut kādiem brīvākiem metieniem. Un, nezinu, vai tas ir, teiksim, kāja vaina, varbūt, teiksim, atkal jāiet formā un tad viņi varēs tās lietas izdarīt. Es domāju, ka jā, kondīcija un traumas, jā. Ja viņiem tā aizsardzība tepat ir atkarīgi ļoti no tā, vai viņi paspēja tur, kur viņiem jābūt un tam līdzīgi. Tā kā, ja viņi fiziski būs atkal veseli un atgūst to formu, tad būs atkal tā, kā bija. Nevelti viņi tomēr ir ielaiduši kādiem gan arī 100 punktiem mazāk nekā otra labākā komanda sezonas gaitā. Jā, bija tagad kritums, bet es domāju, ka viņi tiks pāri. Pat ja parasti būtībā jau tā ilgtermiņā, ja komandai krīze martā un aprīlī, tas galīgi nav laba zīme. Bet viņiem ir tagad tā gadījies. Tur ir vairāk darbs nevis Jasikevičam, bet tiem fiziskās sagatavotības. Drīzāk. Masieriem, fiziskās sagatavotības un rehabilitācijas speciālistiem. Speciālistiem. Man liekas, ir viens konkrēts ceturdaļu fināla potenciālais pāris, kas priekš Fener galīgi nedara. Man liekas, ja viņi uztrāp uz Hapoelu, es neredzu variants, ka Feners arī, tā kā jūs sakat, ka nekas atgriežas, ka viņi tiek pāri Hapoelam, jo Hapoels tagad atkal ir pilnīgi otrā virzienā salīdzinot ar Feneru. Un mēs arī ar Gunteru tikko skatījāmies abu Izraēlas komandu cīņu. Man liekas, ka Kris Džons un Vasilij Micičs varētu būt bez mazliet 2 šobrīd top aizsargi Eirolīgā tādā ceturdaļu fināla sērijā.
Ja tur pretī ir Feners, kur ir Baldwins un Halls, un mēs ceram Žagars, nu, man liekas, tur tas konkrētais duels Feneram, man liekas, ir gandrīz bez variantiem. Ja tā nu, tik traki nav. Nu, cerams, ka nav, bet man tāda baža liekas. Tu esi gatavs iet tālāk no Eirolandes? No Eirolandes mēs prom neejam. Mums jāpaskatās, kādas ir spēles. Uzliekam, kādas mums spēles ir 16. un pēc tam arī 17. aprīlī. Viss no 9 vakarā Eirolandā sāksies 16. aprīlī. Un, kungi, tagad man jums ir uzreiz jautājums, kas ir Must-See TV šajā visā sarakstā? Nu, Madrid ar Zvezdu. Jā, tā ir no tabulas viedokļa tā spēle ir visbūtiskākā. Nu, tā kā abām komandām ir nepieciešama tā uzvara, lai par savām pozīcijām priekš ceturtdaļfināla viņi varētu justies drošāk. Nu, Feneram tā ir ārkārtīgi svarīga spēle. Viņiem beidzot vajag aizvadīt vienu labu spēli Eirolandā, ko viņi principā 2 mēnešus nav izdarījuši. Un it kā uz papīra, kur nu vēl ērtāks pretinieks kā Villerbāns Asvel, kā noslēgt regulāro sezonu. Bet atkal, ja viņi to spēli nolej, nu, tad tu pilnīgi trīcošiem ceļgaliem dodies uz ceturtdaļfinālu. Cik šitā ir ceturtdiena, ja? Jā, 16. Mums ir tev kas par paveicies. Mums ir Reāls ar Zvezdu. Sagāja! Reāls Cvenas Zvezda. Un, ja man nebūtu jākomentē, tā būtu spēle, ko es skatītos. Un kas mums ir piekdienā? Skatāmies, kas ir piekdienā. Ejam piekdienā, ielecam, kas ir piekdienā Eirolandā. Tur ir Kaunis Žalgirim 17. datumā diena iesākās. Nu, tas ir arī jāspēc 6 ir vai nav tā, mēs dienu sākam 8. Ja? Tā, skats, ka Gunters ir pamatīgi jau tā. Nē, nu šeit ir uzvilcies. Žalgirim svarīga spēle. Dubajai svarīga spēle. Dubajai svarīga spēle, Barcelonai svarīga spēle. Nu, Panathinaikosam arī, nu, viņiem jāvinē tas FS, kā saka, jāpiebeidz, tur viņi nedrīkst. Nu, arī... jā, īstenībā šitā pat ir tā piekdiena, pat ir laikam tāda... Kur ar pulti būs jāpastrādā, iespējams, skatītājiem. Jā, tur būs mazāk to variantu jau, kas ir tagad vēl pārāk daudz. Tad, nu, Monako ar Hapeli ir svarīgi, jā, abiem diviem. Un arī pārējiem, kas tur tādā visā. Nākamreiz, kad mēs pie šī galda tiksimies, man šķiet, ka būs jau Final Four dalībnieki, zinām. Vai ne? Divas ne. Pagaid, tā, šonedēļ. 28. sākās play-off tikai. Es atvainojos, tad mēs tieši uz play-off No stress. Tad vēl Final Four neprognozēsim. Klau, mums te vēl viena situācija bija izveidojusies, tā kā mēs jau cilvēkiem laiks bijām noziņojuši to, ka Madara, tu būs pie mums ciemos. Cilvēkiem bija jautājumi, un mēs tev bišķiņus pānas tūlītās uzliksim, jo ir daži interesanti jautājumi, kurus mums te producentu grupa ir izvilkusi ārā, ko cilvēki grib zināt par tevi, tavu darba pieredzi, un nu, iespējams, ka kāds varbūt gribēs arī mēģināt tikt šādā veidā līdz darbam. Labi, var viss pēc kārtas. Nelielā rubrika uz pannas Madars Bergmanis. Pirmais jautājums tev. Kā bija, es to uzdošu to pirmo jautājumu, tu redzēji, ja? Nav stresa. Es aizskaišu uzdošu to jautājumu. Kā bija komentēt kopā ar jaunu buļu? Bija sanācis kopā? Es reāli neatceros, ja godīgi. No NBA mēs komentējām kādu laiku, jā. Kā bija? Kā bija, nu, tagad jau daudz laika pagājis. Vairāk, Jābremzē bija. 15 gadi, varbūt mazliet, bet ne pārāk. Bija arī brīžiem ļoti, ļoti jautri, jāsaka. Un es sevišķi atceros vienu spēli, kur mēs mazliet iegāzām Latvijas televīziju, jo nu, gāja NBA spēle un kaut kādā brīdī tur ar to montāžu bija misējies un sāk tos, mēs esam tikuši līdz brīdim, kur ir palikuši 3 minūtes, un pēkšņi nākamais kadrs ir, kad palikuši atkal 6 minūtes, un mēs vēlreiz runājam to pašu. Nu, tur nepamanīja to visu, mēs sākām vienkārši tā, nu, tur reaģēt uz situāciju. Es zinu, ka es kāds 2 minūtes nevarēju parunāt, jo vienkārši bija pārāk smieklīgi pēc dažiem teikumiem. Nu, tā viņš tāds jau smiekliem tika labāk uz priekšu sākumā. Nu, pēc tam es tā kā arī atkopos un pievienojos. Un tad mēs tur runājām par sniegumu stabilitāti, kā spēlētājs var 2 reizes nokrist pilnīgi identiski un vēl kaut ko. Bet šie mūsu teksti kaut kā nepamudināja tos nostopēt to visu lietu. Un tā tas aizgāja. Pagaidiet, jūs komentējāt atkārtojumā? Nu, tajā laikā jau vēl, man liekas, vai...
Nu, tas noteikti bija kaut kāds... Tā kā ierakstu komentēt. Tā kā ierakstu, jā. Nu. Tas bija kaut kā līdzīgs Covidā, bet tas ir tik īpatnēji, jo tev tu neredzi tos uz doto brīdi, play-by-play neiet. Nu, tas ir tāds bišķiņ sarežģīti vispār. Nē, labi, Covidā mēs visi komentējām vecās, klasiskās spēles. Te man liekas, ka naktī tev ienāca signāls ierakstu un nākamajā rītā tu... Jā, kaut ko tādu. Es vienu reizi karjerā esmu tā darījis, kā reiz ar NBA pre-season spēli. Kopā ar Mārtiņu Gulbi mums bija jākomentē Mārtiņš Gulbs un NBA. Jā, Mārtiņš Gulbs un NBA. Tas jau ir interesants kombo un bija, man liekas, cik tikko kā GO3 bija ieguvuši NBA tiesības un tā bija pirmā pre-season spēle. Un mēs viņu komentējām no rīta, viņa bija pa nakti notikusi un arī tur tas īpatnējais bija, jo mēs esam droši vien visi pieraduši komentējot, skatoties līdz protokolam tiešsaistē, ka tev tas protokols tā kā ir. Bet, tā, principā viņā neskaties. Man bija viena unikāla situācija ar hokeju olimpiskajās spēlēs, ka bija, es kā tagad atceros, Kanāda ar Itāliju spēlēja, un bija nobīta 15 minūtes translācijai. Kā visas vārtas zināja, kad būs un kas ir. Visas kombinācijas es jau laikus zināju. Tā kā tas bija unikāla translācija. Cilvēkiem likās, ka es Nostradamus esmu bišķi. Labi, ejam tālāk. Mums ir vēl viens burvīgs jautājums. Pats man arī interesē, kā tas... izskatījās tajā laikā, jo pieredze bagāti iekrāta. Kur un kā izskatījās vieta, kur pirmo reizi sēdies pie komentēšanas pults? Zaķisavas televīzijā mēs NBA runājām ar Andu Rudzīti savu laiku, un tanī laikā jau vispār tā bija norma, ko mēs tikko pieminējām, ka tur runā ierakstos. Tā kā salīdzinot ar šodien, tur būtībā tāda siltumnīcas apstākļi, ka tu vari to spēli, viņi atsūta kasetē pirmkārt, vairākas dienas pirms, tu viņu var noskatīties, pēc tam norunāt un noskatīties otrais, jo nedēļā rāda varbūt 1 vai 2 basketbols vispār. Tas ir pilnīgi citādi nekā tagad. Tā kā jā, tā bija tā iespēja sagatavoties pamatīgāk. Tad principā tu sanāk gatavojies gandrīz vai kā aktieris izrādē, ja? Drīzāk. Gandrīz jā, bet katrā ziņā tu to maču jau esi redzējis. Tu vari arī neskatīties un nāk, lai tev pašam interesētāk, bet domā par kvalitāti, tad labāk jau zināt, kas sagaidāms un tam līdzīgi. Kā tajā laikā jūs gatavojāties? Jo tas vēl bija tāds pirms interneta laiks. Pirms interneta laiks, jā, tieši tā. Vienkārši par to NBA es biju vācis visādas ziņas jau tur gandrīz 10 gadus pirms tam. Bet no kurienes tu vāc tās ziņas? Drukātos avotos šur un tur. 90. gados jau bija labāk. 80. tad jā, tad, cik tu padomu presē parādījās kaut kāda raksteļa, kaut kur tik arī bija. Bet tu visu griezi ārā līdzi? Jā, tur bija. Vēl tagad man ir tāda arhīva, kad es arī tā nemetu ārā visu uzreiz, un tad ik pa laikam paskatos kaut ko, kas sen ir bijis, un atceros kaut ko. Bet, jā, un 90. jau bija labāk. Tad jau sākumā varbūt vairāk, ja gadījās kaut kur būt, tur, nezinu, Stokholmā vai Prāgā varēja iepirkt kaut kādas literatūru. Vēlāk arī Rīgā parādījās, un tad jau bija plašāks iespējas dabūt. Un internets, jā, 96. gadā NBA parādījās mājaslapa. Tā kā tur būtībā es ar internetu arī iepazinos caur NBA mājaslapu. Tagad Kasparam neiet online lapu, tiešais protokols, viņš iet prom. Visas nekomentēšu, nevar pastrādāt. Šitā es nekomentēšu vairāk. Man bija papildu jautājums par nonākšanu komentēšanā. Leģenda, ko es esmu dzirdējis, ir, ka tu uzrakstīji vēstuli Latvijas televīzijas laikam sporta nodaļas šefam tā laika ar aptuveno tekstu. Hei, tā basketbola komentēšana jums tur ļoti pieklibo. Manuprāt, es varu labāk. Un tu saņēmi atbildi, nāc un parādi. Nē, es neteicu, ka es varu labāk, bet es arī neticēju, ka vienkārši tādam, kurš uzrakstījis tagad uzreiz arī dos komentēt, bet likās, ka kaut kādu lomu es varētu tajā visā dabūt, jo tā bija. Tieši informācijas trūkuma dēļ jau arī bija tā kvalitāte tāda, kāda viņa bija. Vienkārši man bija handikaps ar to, ka es jau no 80. gadu vidus biju tur ar šito aizrāvies. Pilna aptvere atnāca. Jā, tā arī bija. Un vēstuli, jā, nesen kaut kādā raidījumā arī Gunārs Jākapsons atzina, ka viņš tā vēstuli joprojām ir saglabājis, ka viņš man var viņu parādīt. Es tikai neesmu atbildējis, ka es arī esmu saglabājis. Man ir tā vēstule, ko es rakstīju. Izdrukāju uz datoru, un tā kā man kopija ir. Bet kas bija tie komentētāji pirms tevis? Jo man, teiksim, kad sāk skatīties basketbolu, tu biji pirmais, teiksim. Pirmais es nebiju, nē. Tur tanī brīdī, kad es rakstīju, tad Elvis Jansons ar Arnu Blodonu komentēja. Viņi varbūt bija formāli. Es viņus atceros no jaunās līgas, viņi jaunās līgas mačus komentēja. Jā, bet pirms tam arī tur bija dažādi citi, tur gan Valds Valters, gan Juris Visockis un Puči, manuprāt, bija. Un katrā ziņā nedaudz pirms manis tur jau bija vesels pulciņš runājuši. Tāds interesantākais kombo, ko es atceros, ir laikam Madars ar Anatoliju no Turcijas Eiropas čempionāta. 2001. gads. Jā.
Tas ir tāds. Tas arī kombo. Vēl viens filozofisks jautājums. Par ko sportā nerunā, bet vajadzētu? Par ko nerunā, bet vajadzētu? Tas ir jautājums, es domāju, visiem mierīgi. Man es tā izlasu, domāju, vai mēs par visu nerunājam? Mēs mūsdienās par mentālo ar visu jau runājam. Man ir viena versija. Par sarunātiem spēlēm, jo mēs runājam tāpatās. Varbūt basketbolā mazāk, bet citos sporta veidos par to mēs runājam. Ko tu gribēji teikt? Nē, par komentētāju atalgojumu ar vadību. Translācija laikā par to gribētu sportā. Ok, labi. Bet globāli, jā, sportā ir kaut kāds temats, kas uzreiz ienāk prātā. Varbūt nav kādā, ka nerunā vispār, kur runā mazāk vai nepievērš pietiekami liels. Tas varbūt jebkas patiesībā. Jā, dažkārt jau tās situācijas vienkārši izprovocē, pa ko runāt, kas var nebūt saistīts ar basketbolu nemaz. Bet to tā iepriekš kaut kā plānot ir diezgan grūti. Gunters ir iegājis sevī drusciņi. Nē, es domāju, kas tāds, man liekas, ka es tā nejūtu tāds tabū tēmas, varbūt. Nē, atkal, kaut kāda politika un vēl tādas lietas, Tu jau tā pat runā. Tu runā, bet tas, teiksim, runā jautājums, vai tu runā to, kas tev jārunā, vai to, ko tu domā. Un te es runāju ne tikai par tādu ģeopolitiku, bet vispār par kaut kādām tādām, nezinu, tikko kā NBA tika atlaists kaut kāds spēlētāji, ko ne tā izteicās par kaut kādām seksuālām minoritātēm, vēl kaut ko, ir kaut kāds it kā tabū tēmas, par ko it kā, kaut kāds, nezinu, it kā runājam, bet jā, kad runājam, tad nerunājam. Līga ir kaut kādā vienā pozīcijā, un tur, teiksim, spēlētājiem, teiksim, līdz ar to nedrīkst būt citas pozīcijas vai kaut kas tam līdzīgs. Vai bija kaut kāds, man liekas, Derils Morijs zaudēja Hjūstonā kaut kādu darbu, ka viņš kaut tur pa ķīnas kaut politiku izteicās, un viņu no Hjūstons izmet ārā vai kaut kas, Es jūtu, ka mums sakrāsies tūlīt tēmatu, mēs varēsim šim iziet atsevišķi cauri kādā podkāstu epizodē. Neliela riska piedāvā. Man liekas, ka Gunters uz vietru galdu ir jāaicina, tad, kad TV3 ziņdienas. Jā, to mēs arī varēsim izdarīt. Tā, par Žalgiru top 6 parocīgākie pretinieki mēs jau izrunājām. Un par Žalgiru vēl viena laba atkāpja. To mēs arī noslēgsim šo pannas sēriju. Vai šīs sezonas Žalgiris ir labākais, ko esam redzējuši 21. gadsimtā? Varētu būt, jā. Kas padara viņus par labākajiem? Pirmkārt, jau vispār salīdzinot dažādu paudžu komandas, jāņem vērā, ka tomēr tā attīstība iet uz priekšu visumā. Un līdz ar to dažkārt liekas, ka tur bija neuzvaramas komandas pirms 20 gadiem, bet tomēr ar tām mūsdienu komandām viņiem grūti klātos tā objektīvi vērtējot. Lai gan, protams, tie spēlētāji, kas tajā laikā ir spēlējuši, saka pilnīgi pretējo un aizstāv, ka mēs... Tā ir sporta evolūcija. Mēs bijām labāki un tam līdzīgi. Bet, ar to pirmo fināla četrnieku, kas bija 18. gadā ar Jasikeviču, salīdzinot, es domāju, ka tagad tas sastāvs ir jaudīgāks. Bet tas, ko tā komanda toreiz iedeva, es atceros, ka bija Jasikevičam laikam pirmajā pilnajā sezonā, kad viņš bija treneris, ka klubs uzstādīja uzdevumu 10 uzvaras. Un tā bija pēdējā reize, ka viņš šādus uzdevumus stādīja, jo Jasikevičs arī bija teicis, ka tas nevar būt mērķis. Mērķim jābūt daudz augstākam ceturdaļfināls katru gadu. Mazāk nevar būt mērķis vienkārši nevis 10 vai 12 vai 15 uzvaras, bet tikt arī astotniekā. Un tad tā domāšana izmainījās. Jā, tad bija, tagad mēs pirmo reizi 7 gados esam Barcelonā uzvarējuši. Tagad tā ir norma uzvarēt Barcelonā, Madridē, visur, bet tev jāmaina tā domāšana, ka nevis, tā kā pie mums te Latvijā ir 3 panākumu kategorijas, vai vispār 3. Ir zaudējums, un starp zaudējumu un uzvaru ir cienīgs zaudējums, kas ir panākumu kategorija bieži vien. Tur tas neiet cauri vairs tagad pēdējos 8 gados. Tā kā vai ir vai nav. Un tas atspoguļojas tajā tālākajā, kas tagad ir noticis ar komandas evolūciju, ka viņi par to, ja netiek desmitniekā, viss tas ir fiasko. Mentalitāte. Es gan teiktu, ka man šīs sezonas Žalgiris, ko es gan pārāk daudz tiešādē neesmu skatījies, pagaidām, ja mēs ņemam visu šī gadsimta Žalgiru komandas, ierakstās 3. pozīcijā. To 18. es liktu augstāk, tāpēc, ka tur tā sezona jau ir noslēgusies, tur es zinu, ar ko tā sezona beidzās. Viņa beidzās ar bronzas medaļu. Šī sezona es vēl nezinu, ar ko beigsies. Bronzas nebūs, jā. Kas ir? Nebūs. Nebūs ar bronzas. Bet pusfināls skatīsies līdz... Tu tiec līdz pusfinālam, tas ir tas kāds pa lielam, jā. Bet man ir arī grūti, es skatos 18. gadu sastāvu, tur bija Vasiļs Mīcičs, kurš pēc tam kļuva par Eirolīgas MVP, par šobrīd apmaksātāko spēlētāju. Es skatos uz šī brīža Žalgiras sastāvu,
Es domāju, ka Silvijans Francisko var aizsniegties līdz Eirolīgas MVP. Man tā neliekas. Labi, ja es 18. gadā skatītos uz Miciču un man kāds teiktu, viņš būs MVP pēc pāris gadiem, es arī teiktu, tu esi vai nu pālī, vai tu esi galīgi sagājis kaut kur, jo tas arī nav iespējams. Vienkārši pēc tam tie spēlētāji, ko viņi izdarīja, kur viņi spēlē, arī tas pats Pangos, liekas, ka viņiem tie griezti ir augstāk. To es liktu pagaidām komandu priekšā. Tad vēl senāk, tur gan man bija šo jautājumu, es redzēju, es atzīšos, man atšķirībā no Madara bija tas prieks un laime bišķiņ padomāt un paklikšķināt pāris gadus vēl senāk. 2004. gada Žalgiris, kur arī Bagijs spēlēja, kur Sabons bija regulārās sezonas MVP, top 16 MVP, un viņi palika, tur var skatīties, kā grib viena precīzi Giedra Gusta soda metiena attālumā no Final Four, Tanoka Birds neuztais muļķīgu pārkāpumu attālumā no Final Four. Viņiem bija +6 pret Makabi izbraukumā 12 sekundes līdz beigām. Tur bija jābūt Final Four, tur bija jābūt, bet tā sastāvziņā, Sabonī bija 40 tanī brīdī. 39. 39, jā, pilni 39, bet tajā gadā palika 40, jā. Tā kā, protams, kad arī tādā pēdējā sezonā. Var skatīties dažādos to, protams, jā. Bet es domāju, skaidrs, ka šīs sezonas Žalgiris tur augšā ir kaut kur. Augšā ir, es domāju, ka viņi ir labāki pa vienu un pa otru. Micičs tanī brīdī vēl nebija, un Pangos vispār bija pēc tam vairs īsti neko nespēja sasniegt. Viņš jau bija tā kā savu labāko sasniedzis tajā kaunijā. Te es domāju, ka Francisko vēl kāps kāds vēl. Francisko šobrīd ir labāks noteikti, vai griezti tam Micičam ir noteikti augstāk, bet Francisko tajā Žalgirī ir labāks nekā Micičs Žalgirī tur. Es domāju, ka to Micičs tajā brīdī tāds neizskatījās, bet, man liekas, tā atbildība ir tajā, ja izdodās nokomplektēt tiešām tādu ļoti labu to ārējo līniju, tad tu vari tā kā labi spēlēt. Un šī sezonas, pirms sezonas mēs, kad tur kaut runājām, kas lika cerēt, ka tas Žalgiris tiešām, ka tu redz, ka viņi investējās tieši tajos aizsargos. Naidžels Viljams Goss, Silvijans Francisko, Maldo Lo, teiksim, spēlētāji, kas ir vinējuši, kas ir spēlējuši visaugstākā līmenī. Tur Lo varbūt viņš nevinēs gluži, bet 7 vai 8 sezonas ir labās komandās Eirolīgā. Un tad vai otra atbilde ir kaut vai 39 gadīgs, bet tad Sabonim ir jābūt sastāvā, lai varētu, teiksim, uz kaut ko tādu tiešām ievērības cienīgi tur cerēt. Tātad, dodamies tālāk. Nākamā tēma uzreiz tad... Skaņa, jā. Es vienkārši uzpildīšu savu dzērienu, tāpēc, ka mums ir jāķerās pie otrās kārtas klāt. Otrā kārta mums ir Nacionālā basketbola asociācija. Un regulārā sezona nosāksies Porziņģim. Es redzēju vienu apkopojumu par viņu šīs sezonas sasniegumiem. Tā ir nulīte, neuztraucies. Porziņģim bija labāk. Porziņģim bija labāk kā nulīts. Cik mēs varam vērtēt Porziņu šo sezonu kopumā, ņemot vērā traumas, kluba maiņas, limitētos spēles laikus un neregularitāti? Cik mēs varam vispār objektīvi vērtēt šo sezonu tādā kopējā skatpunktā? Viņam sanāk cik 24 minūtes vidē, kas ir vismazāk. Punkti viņam, laikam, faktiski arī vismazāk salīdzinot ar pirmo sezonu. Viņam sanāk, cik bija spēles? 3-1. 3-1. Sanāk. Vai 3-2? Man rāda 32, 17 Atlantā, 15 Golden State. Jā. Tā. Tā kā, cik mēs objektīvi varam vērtēt, tad viņam ir 16,8 punkti vidēji, atlākšās bumbas 5,1, piespēles 2,6. Tas tā lēmums. Pret to laukumā pavadīto laiku tā viņa statistika jau, man liekas, ir laba. Un arī tad, kad sanāk tās iespējas, man personīgi pārsvarā agri no rītiem, ja viņiem tās spēles sākās 5 no rīta un man no rīta ir darbs televīzijā, tad es vismaz otro puslaiku redzu. Tad, kad viņš spēlē, izskatās jau viņš labi, viņš ir faktors laukumā, joprojām ar viņu ir jārēķinās, ar viņu rēķinās pirmām kārtām Golden State, kas ir ļoti labi, un pretiniekiem arī ar viņu ir jārēķinās. Viņš tur tukšās minūtes neatskrēja, viņš cenšas un savas lietas dara, un viņš patiešām pārsvarā, tad, kad ir laukumā, viņš ir viens no 3 labākajiem spēlētājiem uz laukuma, kas ir ļoti labi. Un varbūt, ka pie šitā mums ir jāpierod tagad, jo pirms pāris nedēļām mēs šeit citā kompānijā pie šī paša galda sēžot spriedām, varbūt mums ir jādomā par to, ka Kristapam šis ir noslēdzošais gads profesionālajā basketbolā, līgums beidzās, tā veselība. Tagad tā neliekas vispār. Man tā vairs vispār neliekas. Man ir tāds iekšēji miers, Kristaps turpinās, Golden State arī visu, ko publiski saka, ka ir ar lielāko prieku pagarināt ar viņu līgumu, un viņš... Bet neizklausās, ka viņš pats ir ļoti kā uz Golden State vispār. Tā tīri, labi, zikā, tas, ko mēs uz āru dzirdam, tas varbūt ir viens. Jā. Madara, kā tev izskatās? Porziņa. Mēs vienkārši sakām, mēs bijām jau norakstījuši pirms mēneša jau Porziņa karjeru, ka viņš beidz karjeru, bet tagad izskatās citādāk. Viss jau atkarīgs, cik viņš varēs spēlēt. Tomēr tā ir sevišķi jau
Warrioriem tie vecie pīlāri arī visi aizvien traumatiskāki, aizvien vecāki, un ja viņi patur to kompāniju, kas ir šogad, nu, tur liels perspektīvas es tomēr neredzu. Jo es domāju, ka tā kopējā aina nemainīsies tieši tā iemesla dēļ, ka vienā spēlē nebūs viena, otrā nebūs otra, un dažās nebūs neviena. Un tā kā tie labākie gadi tiem Warrioriem pat labi ir aiz muguras. Tad Porziņš turpina, bet iet citur. Nu, to es nezinu, jā, tas jau atkarīgs no... Bet taktiski no viņa skatu punktu būtu iedzīgāk iet citur, ja mēs skatāmies uz kādas ir tās izvēles iespējas, jā. Nu, šī brīža NBA tie noteikumi baigi daudz opcijas. Teiksim tā, kad bija tā vasara, kad viņš pievienojās Bostonai, nu šī brīža tie noteikumi komandām ar algu griestiem, man liekas, reti, kur tāda reāla titula pretendenti var atļauties Kristapu piesaistīt ar tādu atalgojumu, par kuru pats Kristaps būtu priecīgs. Man liekas, ka vienkārši nav tādas komandas šobrīd, uz kuru pāriet, un tad ir atkarīgs, kas ir Kristapa motivācija, ko viņš grib. Viņš grib par kaut ko pacīnīties, vai viņš grib naudas vairāk. Ja mēs liekam sportiskos mērķus, tad varianti ir daudz. Ja mēs liekam finansiālos, tad varbūt tie varianti paliek īsāki. Ja tā gribēju teikt. Nē, man liekas, ka viņš nevar iet spēlēt par NBA veterānu minimumu. Tas tā kā nebūtu baigi nopietni, un viņš diez vai arī uz kaut ko tādu parakstītos. Es domāju, ka patiesībā man pat īstenībā liekas, ka Golden State varētu arī palikt labākais risinājums, arī, kur turpināt karjeru un par kaut ko cerēt vēl cīnīties. Protams, ka tā kā Madars saka, Golden State spožākie gadi ir aiz muguras ar šiem spēlētājiem. Ja būs vēl tāds nogrieznis Golden State, tad tie būs pilnīgi citi basketbolisti, kas iespējams šobrīd vēl nespēlē NBA nemaz un tikai kaut kur vidusskolā vai vēl pamatskolā mācās. Bet man ir... Vai vecāki vidusskolā? Jā, vai viņi vecāki ir šobrīd vidusskolā un satiekās tikai vēl. Bet man liekas, ka Kristapam tieši ar to tik drastiskajiem tiem finansiālajiem šī brīža noteikumiem NBA grūti ir atrast vietu, kur viņš varētu nonākt, parakstot līgumu. Maiņas darījums cits stāsts. Parakstot līgumu tagad vasarā un cīnīties par čempionu titulu. Bet viņam čempionu tituls jau ir. Ja viņš man prasītu padomu. Dolāru un silts laiks. Tas ir tas, ko tu vari dabūt tur tādā ziņā Kalifornijā spēlējot, un man liekas, ka Golden State viņu grib. Saule arī viņu grib. Saule tur arī ir vairāk nekā varbūt kaut kur austrumu krastā. Bet es domāju, ka viņi tur tā Golden State jau šobrīd, viņi ir Steph Curry komanda, un kamēr spēlē Steph Currys, viņi kaut ko mēģinās viņam tur apkārt uztaisīt. Viņi neies uz to. Tā kā viņš, man liekas, tikko bija izteicies, ka viņam te 10. vieta, viņi laikam jau 2. vai 3. reizi viņa laikā tik zemu vispār tajos standingos pēc regulārās sezonas. Un es domāju, ka viņi mēģinās viņam tomēr kaut ko apkārt vēl uztaisīt ar tādu cerību, ka nākamgad tas Džimijs atpakaļ, ja Kristaps ir vesels un tur Draymonds Greens. Kaut ko viņi tur... tev tā kā kodols ir. Jā, kodols ir. Labāk 10. vietu vajadzētu būt. Jā, tad tu varbūt ceri, ka varbūt atrodās kaut kādi noderīgi veterāni, kas ir gatavi atnākt vēl kaut kādas tur pa kaut kādām mazām. Jo savādāk īstenībā to nevar. Tas ir īstenībā, tu skaties, ka lielākā daļa tās čempionu komandas tur vienmēr ir kaut kādi spēlētāji, kas upurē savu kaut kādu finansiālo aiziet. Tā viņiem bija arī tajos pirmajos čempionu titulos. Viņiem tur Davids Vests atnāca, man liekas, spēlēt pa miljonu, kurš pirms tam bija kaut kāds 11 miljonus Indiānā pelnījis. Viņš bija bijis arī All-Stars. Jā, viņš bija All-Stars. Ko viņam vajadzēja kaut ko vinnēt. Viņi atnāk un viņi tādā ziņā upurējās, noslēdz uz to veterānu minimumu. Tā kā, es neesmu tur tā pētījis. Noteikti, ka līgā ir kaut kāds spēlētāji, kas var, un ir viņiem komandā, kas to nodarbojās, atradīs un kaut ko tur uztaisīs. Bet ņemot vērā to rietumu, to bildi, kādu viņi šobrīd ar tām jaunajām, spēcīgām komandām, Oklahoma jauni stipri, San Antonio jauni stipri, Denvera tādos labos spēka gados un stipri. Ja, tur tā kā nav tur tā brīvas vietas, kuru tu tagad ņems un tā kā pakāpties un kaut ko vinnēt. Bet vēl par, cik viņam 2 spēles ar Kariju kopā tagad sanāca? Jā, 2 vai 3. Bet, ko mēs no tā redzējām? Kaut kādu visi jau gaidīja to maģisko saikni, vēl kaut ko, tagad būs, nebūs. Es nezinu, varbūt tas bija manā burbulī un Latvijas basketbola burbulī, bet varbūt jūsu burbulī ir citādāk. Es gaidīju, lai viņi iesildās pirms 4. nakts spēles. Tā. Tā ķīmija svarīga, ka viņi iesildās. Tā kā treniņš, jo Golden State jau viņi varēja uzvarēt, zaudēt pēdējās regulārās sezonas spēles, ne augstāk, ne zemākā 10. vieta nebija iespējama. Man tādas lielas ekspektācijas nebija. Es to, ko es skatījos no tās spēles, es to skatījos kā uz tādu atklāto treniņu.
Kristapam tās pēdējās 2 spēles individuāli nebija labas. Viņam ļoti zem metienu procentu, tur 1,7 tālajos un kaut kā 30% arī faktors. 2 punktu metienos 7 no 20 iemet. Tā kā, nebūs jau tāda, tur baigās sezonas sākumā gaidīja, tur būs baigā maģija. Tagad tur Trejs Youngs un Kristaps tur Atlantā, ja tur analītiķi daudz tur runāja amerikāņi, ka tur Trejs Youngs tur top spēlētājs, kas ģenerē tos punktus pick and roll situācijās, gan no piespēlēm, gan pats gūstot punktus, tik būs, neko viņi tur kopā nenospēlē, tur dažādi iemesli dēļ, ja. Tad viens traumēs, tad otrs, un ar Kari arī, objektīvi, neko mēs nevaram pēc tam 2 spēlēm tur spriest, kad ja viņi nākamgad paliks, tā kā komandas biedri, tad arī tur varēs skatīties, kas tur sanāks. Es negribu izklausīties kā haters, bet Atlantai bišķi labāk gāja, kad Pors viņu aizmainīja. Nē, Atlantai vispār viņi kaut kāds 20 no pēdējiem 25 spēlēm vai kaut kas tam līdzīgs. Viņi principā bija 5. vien brīdi. Jā. Tagad pabeidz kā 6. Nē, bet Atlanta, es atkal gribētu teikt, ka es sezonas vidū, es teicu, pēc tā sastāva, kas viņiem īpaši jau Austrumu konferences, viņi ir krietni pa zemu. Viņiem jāspēlē labāk, un es domāju, ka viņi tās regulārās sezonas beigas, viņi kaut kādā ziņā to savu, viņiem tur arī bija jābūt. Tur bija konts priekšā pasties. Kuminga jau nebija nekāds lielais lietu darītājs. Viņš var līdzīgi kā Kristaps lielāko daļu, man liekas, no tām spēlēm pēc maiņas neaizvadīja. Es tagad jātais vaļā jāskatās, bet viņam bija... Viņš spēlēja un nespēlēja kaut kāds 20 minūtes, viņam tur bija, man liekas, vidēji tanī periodā. Bet par Atlantu, jā, man jau likās, jāsaka, sen atpakaļ, ka tajā brīdī, ka viņi pēdējo reizi tik tajā austrumu finālā, ka viņiem vajadzēja to Treju Youngu mainīt prom jau tanī brīdī. Man prognoze jau tad bija, ka viņi neko vairāk nesasniegs ar viņu, un tagad to beidzot izdarīja. Bet man liekas, basketbola vēsturē es nezinu, vai var atrast tādus piemērus, kad komanda pārdod to preci, kas ir tā kā, sasniegusi to savu pīķi, tu it kā skaties, tu saproti, ka diezin vai būs labāk. Jā, vai viņš skatās, viņš ir jauns tanī brīdī, protams, ka viņi neizšķirās par tādu gājienu, bet vēsture parādīja, ka tomēr tā vajadzēja darīt. Jā, jau neko ārkārtīgi daudz pretī nesanāca dabūt tagad no Vašingtonas. Plains. Varam uzlikt izslēgšanas spēļu grafiku ar spēlēm, kas mums tagad arī sagaida. Kungi, es gribu dzirdēt tagad, kurš soļo un kurš soļo. Katram ir savs virziens, tikai tagad jāspēl, kurš kurā virzienā dosies. Tad, kas mums ir Charlotte, Miami, Phoenix, Portlanda, Philadelphia, Orlando un Clipperi un Warriors. 15. 16. aprīlis. Viss strauji notiek, viss strauji sākās. Es domāju, ka Šarlotei vajadzētu izcīnīt uzvaru spēlē pret Miami. Man karsti viņi pēdējo vinnēja? Apsveicam. Bet Šarlota arī nespēlē slikti. Šarlota ir, laikam, viens no patīkamākajiem pārsteigumiem vismaz man šajā NBA regulārajā sezonā bijis. Bet man liekas, ka mums arī vēl sanāks viņiem pat pieskarties šī rēdījuma laikā. Es būšu ļoti vienkārši. Es teikšu, ka visās spēlēs uzvar mainieki šajos dueļos. Charlotte un Phoenix tātad iesoļo playoffā, un Philadelphia ir... labi, nevar iet pret Golden State. Golden State būs vienīgie viņi, kas viesos uzvar. Ja tu to saki, tad es ar laikam eju tā kā mainieki. Vienkārši runāt. Jautājums vienīgi par Phoenix, vai viņi visi, vai viņiem tas Brooks ir atpakaļ, vai nav. Tad es tā... vajag paskatījies, bet jā. Bet kopumā skatoties uz šīm komandām, Austrum un Rietum, kuras komandas ir pozitīvā ziņā varbūt pārsteigums šajā visā komplektācijā, un kuras ir negatīvā ziņā? Pozitīvā ziņā... Pirms sezonas, ja mēs būtu skatījušies šo komplektāciju. Charlotte noteikti. Charlotte un Portland ir 2 pozitīvie pārsteigumi, ka viņi ir tikuši play-in mačos. Tās būtu komandas, kas man pirms sezonā bija ārpus desmitnieks savās konferencēs. Es savukārt Orlando, viņiem, man liekas, iepriekšējo sezonu pabeidz 4. vietā. Tas būtu negatīvais pārsteigums. Viņiem tur bija daudz savainojumu un tā, un viņi, jo pirms sezonas atkal viņi tādā ziņā, viņi iemainīja to Beinu no Memphisas, pastiprināja to ārējo līniju, savu to metienu, kā saka, angliski šūtīgu, tādu uzlaboja komandai, bet viņiem to visu neizdevās parādīt dēļ savainojumiem. Es teiktu, Miami arī varbūt kaut kā bija pierasts, bet labi, pirms tam viņiem visu laiku bija tas Jimmys Butler faktors, ka viņi tur vienmēr kaut kā izcīnīja, vienmēr kaut kā tur tā kā izmocīja, tās kaut kādas uzvaras. Heat kultūra. Tāda heat kultūra, un šogad, viņi tā knapi tika tajos play-inos, bet,
Tur jau atkal kopumā tajā konferencē Milwaukee atbrīvoja vienu vietu kaut kur tajās izslēgšanas, kas bija parasti ierasts. Tur tā 4 komanda. Tur es teiktu 2 vietas, kas atbrīvojās Milwaukee uz leju. Un Indiāna, bet Indiāna mēs tā kā zinām. Dēļ savainojumiem, jā, tā kā tur tas... Es teiktu, tas, ka Boston ir ne tikai 6, Boston augšā. Tas bija tas, ko likās, ka, Boston visticamāk būs play-in komanda austrumos pirms šīs sezonas. Izrādās, gan bez Teituma gāja labi, gan tagad, kad Teitums ir atpakaļ. Viņš, starp citu, pēc bookmakeru domām no austrumiem ir galvenie favorīti. Boston, jā. Kā komanda, kas iekļūst finālā. Nepārsteidz īstenībā, jā, tas. Los-Angeles Clippers es gribēju izcelt vienu citu aspektu dēļ. Man patika, ka viņi sezonas laikā saprata, ka viņi var nosacīt, iztirgot savu sastāvu, Zubacu aizmainīt prom, Hardenu aizmainīt prom, bet tāpat palika 10. un nenokrist tik zemu, lai būtu jāpārdzīvo par to, ka viņiem nav savas šī gada drafta izvēles. Tajā brīdī, kad viņi veica to maiņu, man likās, viens komanda, kurai nav sava drafta, tā kā paliek vājāk uz papīra. Viņi atdod uz šo brīdi nosacīti spēlētājus pret nākotnes kaut kādām perspektīvām. Bet beigās atmaksājās. Tas bija tagad, paskatoties, kā sezona ir noslēgusies, ļoti labs foršs gājiens no Clippers. Viņiem īstenībā varbūt ir nevajadzēs Zubacu un Bruku Lopez. Tā viņi to Zubacu, kas labs teiksim, spēlētājs tur soda laukumā, labs rebounders. Viņam tur bija ļoti labs double sezons, gan iepriekšējās 2. Viņš ir projām, Lopes, viņš varbūt nav tāds rebounders, bet tāpatās viņš ir ļoti adekvāts. Savādāks varbūt, teiksim, aizsardzībā viņi var līdzīgi spēlēt, arī ap 2 sodu laukumā labi sedzēja. Lopes varbūt viņiem iedod tādu paplašinu to laukumu uzbrukumā, iemest to tauntienu, ko savukārt Zubats, viņš bija tāds klasiskais centrs. Tā kā, jā, viņi abus vienlaicīgi viņiem varbūt arī neviens no otrs netiek, jo kad Zubats spēlēja, tas Lopes principā, jau likās, visi viņam karjeru beidzās atsēdēs tajos Clipperos, bet Zubats aizgāja, viņš atkal spēlē un spēlē ļoti labi. Ejam pie balvām? Ejam pie balvām. Clippers ar Golden State 16.5 no rīta. Tas ir mans laiks. Tā kā es skatīšos otro puslaiku. Labi, ejam cauri pie balvām. Saprotu, ka tur jūs esat uzmēsturoši kādu kopīgo prognozi? Savā galvā. Galvas prognozes. Jūs varēsiet papaskatīties. Tāds, kas saka, kā latviešu valodā. Tu googlēji ierakst kaut kādu jautājumu uzrakstu. Pirmais, ko viņš tev izmet, tu pārkopē un aizsūti. Tad mēs vienkārši varēsim par to, ko mums ir Aiziet, liekam bildes iekšā. Straujiem soļiem uz priekšu. Defensive Player of the Year. Aiziet, kurš saka jā, kurš saka nē šim pieciniekam. Šī prognoze, ja? Un balvas iegūt. Nē, šie ir kandidāti. Jā. Šie ir galvenie kandidāti. Man liekas, ka Vembijs šo konkrēto apbalvojumu iegūs. Šī ir vienmēr balva, kas, man liekas, ir varbūt mūsdienās bišķiņa objektīvāk ir palikusi, bet tā paskatoties, kas saņēma šos apbalvojumus tur gadus 15, 20 atpakaļ, un kā viņi tiek noteikti, kad ASV mediji balso par to, kas saņem šīs balvas un kā to labāko aizsardzības spēlētāju noteikti. Tad vēsturiski liekas, ka tā skatāmies, kuram ir reboundi, kuram ir bloki, kuram ir stīli, tas viss sasummējās, tas arī dabū. Un tad tur Bens Wallace skaldīja un valdīja, lai gan, iespējams, viņš arī bija labākais aizsardzības spēlētājs. Bet šobrīd pasties... Tehniski tā tad objektīvākā balva, vai tā mēs nebalsojam? Nē, man liekas, ka šī ir tāda joprojām, ne gluži vislielākā mistika, bet tāda balva, kur tu vari pateikt par kandidātu. Tev būs balvas ieguvējs, bet Gunča varēs atrast kaut kādu spēlētāju, kas vispār nav starp kandidātiem, bet redz, viņš arī būtu labs, jo skatoties viņu spēles, viņš reāli ietekmē aizsardzību. Te mazliet tie garie dominē šajā balvā vēsturiski. Ne jau vēl, man liekas, Vembijs arī pirms pāris gadiem teica, ka Gobērs dabūja pēdējo reizi, 4. reizi. Ka tā viņam pēdējā reize turpmāk es dabūšu. Tagad pagājušajā gadā viņam bija pa maz maču, bet šogad es domāju, ka viņš tiešām dabūs. Tā ārējā līnija un aizsargiem ir bišķiņ grūtāk ar to iekļūšanu šeit. Es kaut kā biju gaidījis arī to Dyson Daniels vismaz pieciniekā, bet šeit nav. Bija dažādi. Es pat kaut kāds skatījos, bija otrs brālis Tomsons arī pieciniekā. Tur dažādos tajos portālos ASV tur dažādas tās prognozes tika izteikts. Un kā piemēram, tas pats Deriks Vaits no Bostonas, kurš ir viens no labākajiem ārējās līnijas vispār sedzējumiem. Kaut kur viņš tur bija pieciniekos, kaut kur nebija. Bet, tas ir pirmais, ko uzmetās. Es uz to kādreiz pat skatos, tad ir tā, kur ir tā labākā aizsardzības komanda, kurš ir labākais aizsardzības spēlētājs tajā komandā. Ja? Tad tajā
San Antonio ir tā kā trešie pēc tā defensive rating, Oklahoma ir pirmie visā līgā, bet arī vai tas ir Holmgrens ir tas pats svarīgākais aizsardzības spēlētājs tajā komandā. Tur ir kādi 5, ja, tur, teiksim, reāls, tur ir tas Keisons Wallace, ja viņš tur, man liekas, ir līderis pārķertās bumbās, līderis deflekšanos un vēl kaut kādās tajās visās lietās. Bija vienu brīdi sezonā līderis, tur tas ik pa laikam bišķi pamainās, bet ņemot vērā to, ka viņš tur nemaz nespēlē tās lielākās minūtes, ja to vēl pastās uz tādu per possession, vai, teiksim, par 36 minūtēm, kāds ir tas impakts, ja. Un tā kā, jā, tur ir vēl vairāk tādi, starp citu, nopietnas kandidāts, par to nerunā Detroitā tāds otrs no soliņa, kas nāk, tas dulēs, tas Stewarts, ja, kurš tur katru spēli grib kādu izkauties. Viņam tur labākais... Atcerēsies, kas ir Lebron kādā stažē. Labākais jo tas ir interesanti, kādreiz gatavoties tām NBA spēlēm, palasīt tos game notes to komandu. Tur ir tie dažādi pointi, ka viņam tur vairākās tās statistikas rādītājus pret viņu ar vissliktāko procentu visā līgā spēlētāju uzbruk no soda laukuma. Ja? Un kā vēl tas tur maina. Ja? Un, teiksim, tas Goberts pēdējos gados arī, viņam ne viņš ir līderis tajos blokos, ne viņš ir līderis tajos stīlos, bet tur atkal daudz tās padziļinātās statistikas, kā tur komanda spēlē aizsardzībā, ka viņš ir laukumā un ka viņš nav laukumā. Ja? Tā kā tur katram var atrast tos keisus, ja? Bet es tādā ziņā arī piekrītu, ka laikam jau tomēr tas Viktors vinnēs. Tas labs stāsts. Nebūs apbižots, ja Vembijs dabū. Holmgrens būs apbižots. Gobērs būs apbižots. Jā. Mēs noteikti, man tur tādu individuālo favorītu noteikti nav. Es domāju, ka tas Viktors būs tas spēlētājs, kas, ja tagad mums ir bijis, laikam, līgā ir tikai Jānis, Maikls, Jordans un Hakims, ja, kas ir vienā sezonā dabūjuši MVP un aizsardzības spēlētāji. Tad Viktoram, es domāju, potenciāls, ka viņš labas karjeras, viņš pat varētu kāds vairākas reizes to, teiksim, savas karjeras laikā paveikt. Potenciāls noteikti ir. Bet es atkal šito vēl skatos tā, kurš ir tas spēlētājs, kurš patiešām arī man kā svētdienas NBA skatītājiem, es skatos, es saprotu, ka viņš atstāja savu iespēju aizsardzībā. Ir ātrais pretuzbrukums pret Vembanjām, kāds mazais nonāk 1-1 situācijā. Viņš neies finišēt no groza apakšu. Viņš piebremzēs, viņš spēlēs pozicionāli. Man liekas, ka droši vien agrāk arī Gobers bija tādā pozīcijā. Vembijs patiešām ietekmē tās aizsardzības. Viņš ar savu atrašanos laukumā pretinieku komandas gatavojās. Pirms tās spēles izstāsta, ja Vembijs ir aizsardzībā tur un tur, mēs no tā izvairamies, mēs no tā nedaram, zem viņa bloka nevajadzētu palīst. Tur jau nav jāsaka, es domāju, ieraugu viņu. Viss ir skaidrs, vai ne? Man tā, Eirolīga mēs vairāk skatāmies. Man, piemēram, pagājušajā gadā bija ārkārtīgi milzīgs pārsteigums, ka Vīlers Babs dabūja aizsardzības spēlētāju labāko. Pastos statistikā, jā, tur tiešām tās pārtvertās bumbas tik daudz, bet, vai viņš atstāja tādu aizsardzības iespēju kā Tavares, man joprojām liekas, ka Tavares Eirolīgā ir aizsardzībā tas labākais, jo, viņš ir vienīgais centrs, kur pretinieks ieiet sodu laukumā. Es ejā, man te vairs nav ko darīt. No šejienes mēs nemetīsim. Liekam nākamo bildi iekšā. Jaunulis, debitants gada. Man liekas, sen nebijusi intriga šajā balvā. Es biju gaidījis, ka Flaks būs kā galvenais favorīts. Man liekas, ka viņš tā arī šobrīd arī kotējās. Bet šajā grafikā mums ir drusku citādāk. Te ir ar adjustmentiem. Es laikam arī, es liktu pa Konu Knupelu, ja man prasītu, es laikam viņu to sniegumu pirmajā sezonā vērtētu augstāk, tās individuālās statistikas Kupers tur laikam met vairāk punktus, vairāk bumbas izcīna, arī piespēles, tas sasumējot to statistiku, viņam ir, tāda labāka sezona. Ečkomu mēs iekļāvām grafikā, lai vienkārši ekrāns izskatās. Nē, bet tas arī ir viņi tādi 3 tādi ar atrāvienu, un tur, pēc tam uz to 4. vietu ir tāds diezgan liels kritums, jo, tas Ečkoms, man liekas, viņš savukārt lielākās minūtes no visiem tiem spēlētājiem spēlē, stabils tāds sākumpiesaks spēlētājs ar labu tādu pienesumu komandai, bet, Knopels ir, tajā Šarlotē, kas šogad tomēr vinnē, man liekas, viņam pat kaut kāds debitantu rekords iemestajos trīniekos vai kaut kas tāds, un to viņš dara, ko bieži vien tiem rukijiem pārmet, kad tā efektivitāte nav zemes metiem procents, un tā viņš jau šobrīd met ar elitāriem procentiem, ko 43 vai 44 no tālienes ar 3,5 iemet, ja. Labāks pacēls Latvijā. Tā kā, mana balss iet Knupelam
Bet es domāju, ka teiksim, tas Coopers ar to savu pēdējās nedēļas, ka viņš iemet 50 punktus un kaut kādā nākamā spēlē 41 vai kaut ko tādu. Viņš ir visu laiku viņš ir tāds superstārs. Viņš ir teiksim, no viņa tur vairāk līgu var tādas zvaigznes uztaisīt. Ar laiku jau būs noteikti. Es domāju, jā, tas potenciāls jau viņam lielāks, bet es šitam trīniekam arī piekrīstu pilnībā. Ka... Knupels spēlēja 11 mačus vairāk nekā Flags. Jā, tas arī faktors. Un Flagam no tālienes bija kaut kā 29% šogad. Tā kā viņš ar laiku viņš būs droši vien savāks tās balvas vēl nemazums. Un tad, vai tam Knupelam izdosies tik labi turpināt, es nezinu, varbūt pat šaubos, bet lai viņam tiek šogad. Es domāju, jo tur ir visticamāk, ka karjeras gaitā tas Flags, tur ir daudz lielāks iespējas, ka viņš teiksim, sasniegs tādu All-Star level, ka viņš būs All-Star spēļu dalībnieks vai Kons būs. Viņš būs ļoti labs spēlētājs, ļoti labs teiksim, tāds spēlētājs, kas iedalīsies labā komandā. Coopers Flags kļūst par līgas superzvaigzni, Konam Knupelam ir iespēja kļūt par kulta superzvaigzni. Tādu zinu. Atsevišķā, mazākā varbūt. Basketbola hipsteru. Basketbola hipsteru komunā viņš būs superzvaigzne, bet svētdienas skatītāju komunā viņš nebūs superzvaigzne. Es domāju, te argumenti abiem ir ārkārtīgi spēcīgi, kāpēc viņi būtu pelnījuši. Un tiem balsotājiem, tad, manuprāt, ir jāizdomā, par ko es balsoju. Kam bija labāka pirmā sezona, kurš ilgtermiņā būs labāks, vai ko es gribu darīt. Jo, tā kā jūs arī teicāt, tas Knupels, ko viņš dara, to pirmgadnieki, es nezinu, vai kādreiz vispār kāds ir darījis. 3-punkts neviens tik daudz nav iemetis, īpaši ar tādu procentu. Viņš ir līgas līderis iemestajos tālmetienos, un viņš ir arī diezgan liels iemesls, kāpēc Charlotte ir finišējusi tik augstu regulārajā sezonā, cik ir finišējusi. Bet viņš ir viens no iemesliem. Charlotte ir, kas uzbrukuma taisa. Tur ir Lamelo Balls, tur ir Brendons Millers, kas var paņemt bumbu savās rokās un darīt lietas. Dallasā ir viens spēlētājs, kurš var paņemt bumbu savās rokās un mēģināt darīt lietas. Tas ir Coopers Flags. Tur īsti nav citi spēlētāji, kas uzbrukumu var ģenerēt, man liekas. Un, piemēram, ja tu samaini Flagu ar Knupela komandām, es domāju, tur Kons diez vai ir simboliskajā pirmajā. Varētu būt, jo viņš varēs pa kasti izmest ārkārtīgi daudz. Bet, nē, tomēr es domāju, ka mainot viņas vietām, tad Flagam būtu priekšrocības. Tā vide pateicīgāk bija Knupelam šogad. Tā tiem rokiem mēdz būt, ka tu vari vājā komandā savākt ciparus, bet tad tu esi uzvarošā komandā, tas ir īpašs bonus. Un, šogad Charlotte vispār, taču viņi gadu desmitiem neko nespēja sasniegt. Viens pirmgadnieks, kurš nonākot atkal pārāk spēcīgā komandā, man liekas, pazaudēja savu iespēju, ir Harpers. Jo viņš San Antonio, tad, kad tiek spēlēts, viņš spēlē ļoti labi, viņš spēlē arī efektīgi. Viņam ir, man liekas, es paskatījos šajā gadā, kopš janvāra, viņiem metienu precizitāte ir gandrīz 60%. Bet viņš spēlē aiz De'Aaron Foxa, aiz pārējiem San Antonio mazajiem. Viņš ir arī ar potenciālu kļūt par tiešām, tādu Vembijs būs San Antonio zvaigzne numur 1, bet par tādu 1A klases kalibru spēlētāju. Harperam ir arī potenciāls kļūt. Bet šeit es domāju, ka beigās Flags dabūs. Tīri tāpēc, lai aiziet pretī jums. Labi. Labi. Liekam nākamo, man liekas, šis vienmēr ir intriģējošs. NBA Sixth Man of the Year. Tad rezervists čalis, ja? Jā. Soliņa čalis. Rezervists. Soliņa čalis. Mums ir 5 kandidāti. Vai secība ir atbilstoša? Es domāju, ka Johnsons, tāpēc, ka komandas rekords, viņš ir, man liekas, 2. vai 3. rezultīvākais no tiem rezervistiem. Tas Hakijs no Miami, viņam, man liekas, arī tur ir rezultīvāks sezona, un tur bišķiņ vairāk varbūt tur piespēles vai kaut kas, bet tas komandas sniegums nav tik liels. Es domāju, ka Johnsons, nezinu, tam Rīdam īstenībā arī laba sezona ir. Bet viņš jau ir tāds ierasts, tāds, man liekas, viņš pirms 2 gadiem vinnēja, vai pirms aizpagājušā sezonā viņš dabūja to balvu. Grūti. Šepards? Nē, Nasrīts. Jā, Šepards ir debitants, man liekas. Nē, otrais. Viņam pirmais bija tāds švaks. Jā. Okay. Viņš arī viņš ir progresējis, viņš tur labi spēlē no tā soliņa, bet tāda īpatnēja tāda balva bieži vien, bet tādā ziņā Johnsons ir stabils tāds, viņš visas spēles, ko ir spēlējis, viņš ir sācis no sākuma piecinieka. Man liekas, ka tiem pāriem Timam Hardavem ir kaut kāds bišķiņš sākuma pieciniekā, kaut kas bijis Rīdam arī. Nezinu. Agrāk ar šo balvu bija vienkāršāk. Tu zināji, ka vai Lou Williams vai Jamals Crawfords vinnēs.
tā vēstures bija. Tā, kurš ir tas, kas iesaistās no rezerves soliņa un var uzspridzināt? Ne, bet ar to Viljams jau bija tā, ka viņš nāca no soliņa, bet spēlēja 30 plus minūtes. Tas, ka bija tāds, tā bišķiņ pretrunā viens ar otru gāju, man liekas, Johnsonam. Spēles pabeidzēja. Jā, Johnsonam, man liekas, ir kaut kāds 23 vai 24, viņam ir tāds, rezervistu minūtes, viņam nav tā statistika savā. Man liekas, Manu Ginobili karjeras laikā arī šo balvu ir dabūjis. Jā. Ginobili arī karjeras sākumā gan gāja San Antonio no soliņa. Man pat liekas, vienā no tituliem. Arī tā bija. Ejam tālāk. Mums ir palikusi vēl viena, ja? Es tā pareizi saprotu. NBA, nē, vairāk. Vēl vairāk. Treneri, mēs esam 4 izkandidējuši. Ja? NBA, Coach of the Year. Nē, Celtics treneris, ja man būtu jāsaka, viņam varētu dot katru gadu. Kā mēs vispār skatāmies uz NBA gada trenerus? Kas tiek ņemts vērā? Kas ir vai vajākais? Tādā sporta veidā ir vēl trakāk kā šajā. NHL ir vēl šī balva, man liekas, tāda saudabīgāka. Tu visi legit jūti un tu liec. Man liekas, kā šo balvu var nodefinēt. Mēs tātad treneris, kas saņem to balvu, tātad tava komanda ir nospēlējusi krietni labāk nekā no tās tika gaidīts. Tu esi uzcēlis sev jaunu latiņu un nākamajā sezonā dari visu, kas tavos spēkos, lai to latiņu noturētu, lai tevi neatlaistu. Ja man liekas, ja paskatīsies tā, kas ir saņēmuši šos balvus, tur vairāk kā puse no tiem treneriem, kas balvu būs saņēmuši pēdējos 10 gados, 2 sezonu laikā pēc tam darbi pazaudējuši. Jo tu to latiņu uzcēli tik augstu. No, Celtics tā nenotiks. Ne, ar Celtics tā nenotiks. Ar Celtics tā nenotiks. Ar Pistons arī tā nevajadzētu notikt. Pistons ir diezgan liels kāpums, teiksim, no iepriekšējās sezonas. Man liekas, viņiem bija nedaudz virs pluses, viņi bija uzvarējuši. Un šogad ir liels kāpums, bet gaidīts. Zināmā mērā gaidīts, tāpēc, ka tie spēlētāji, viņi ir jauni sastāv, tie spēlētāji progresē, viņiem 2 spēlētāji All-Star spēlē šajā sezonā, ja? Durants un Cunninghams. Bet es domāju, ka Mazula kaut kādā ziņā paveica tādu brīnumu, jo daudz uzstīd, kad Teitums notraumējās, ka pirmkārt viņi izformējās vēl tā komanda, ja? Teitums notraumējās, un viņiem pat teica, kad būs tagad paņems Bostonu 1 sezonu tā kā off, ja? Neko daudz viņi tur nesasniegs, bet viņi finišēja 2. vietā, un kā Kaspars teica, tagad iet ar ļoti labām izredzēm tajos playoffos iekšā. Es domāju, ka tas varētu būt, bet Jordan Otman īsti varbūt tādu viedokļu arī nav, no tāds neuzvar, no negatīvas bilants, viņš pacēlis komandu, ir tā kā uz tādu uzvarošu bilants, bet nav nekāda tāda super brīnuma, viņi tur 7. 8. vieta, ja? Mitch Johnsons, es domāju, ka viņam nav sliktas pozīcijas salīdzinot ar es domāju, jebkurš no tiem pāriem treneriem labprāt trenēt San Antonio Spurs komandu šobrīd ar to sastāvu, kāds viņiem ir. Jā, tas četrnieks vai, teiksim, Mazula kā pirmais varētu būt diezgan reāli, tieši tāpēc, ka bija tie nepateicīgi apstākļi, savulaik vispār es atcerējos par to Don Nelsonu teica arī, ka viņam vispār patīk tāda komanda, kas ir kaut kādā veidā tāda nepareizo ja defektiem, kad ar to viņš spēja sasniegt labu rezultātu un tā visu viņa augstu vērtē. Viņš nekad nekādu titulu nevinēja, bet tā ir komanda, kur nav līderi, tur ir komanda, kur nav garie normāli, vai tas pa tiem laikiem, bet principā jā, tas strādā kā faktors, kad tevi komanda, ko uzskata par nepilnvērtīgu, un tad to viņi var labu rezultātu panākt. Jā, arī. Braucam tālāk. Mums ir improved player. Yes! Rekrums izmēs šitām vēl viena grafika ir. Tātad. Aleksandrs Walkers ir favorīts šajā visā pasākumā. Manuprāt, es teiktu, ka Durants ir favorīts no Detroitas. Pasties, kā viņam acis izplatās. Aleksandrs Walkers, jā, viņš ir izdarījis to lēcienu lielo, ko tu parasti sagaidi no šīs balvas ieguvēju. Cik viņam ir 20 punktu vidē spēlē, vai ne? Viņam ir, man liekas, lielākais tas punktu. Atkal mēs kaut kādā Atlantē tur komentējām, gatavojas. Viņam bija lielākais punktu plus salīdzinot ar iepriekšējo sezonu, tur laikam līgas vēsturē vai tū tam. Starp citu bija Milwaukee un Atlantas tā spēle, ko mēs kaut kādā komentējām. Tur Rollins arī bija kaut kāds 2. vai 3. Un ar tik lielu vai tādu starpību pirms tam bija laikam CJ McCollumam bija viņa most improved player sezonā un man liekas Janim. Vai kaut kā, tie spēlētāji pēc tā, skatās tā statistiski, jā, tad tas ir tas faktors, bet es gan gribētu, mans tas viedoklis vienmēr ir tāds, ka tev pieņemsim no 10 punktiem uz
17, tur 15, 20 vienmēr ir vieglāk pacelt nekā, pieņemsim, no 20 uz 25 un, teiksim, tāda laba spēlētāja iekāpt tajā nākošā līmenī, ja, kur, teiksim, šajā sezonā tajā nākošā līmenī ir iekāpuši Durants Johnsons un Denis Avdī, ja, kas ir, teiksim, visi, teiksim, tikuši līdz All-Star spēlē šajā gadā. Un, es liku Denis Avdī. Man Denis Avdī ir sezonas vērtīgākais spēlētājs. Pirmkārt, tāpēc, ka viņš ir komandas līderis. Progresēšākais. Jā, progresēšākais spēlētājs. Walkers. Ja man jāsaka, tad Jēlens Johnsons, Walkers, viņi abi vienā komandā, tad Johnsons arī manā skatījumā ir priekšā. Viņš ir grūtāk to soli. Tad viens ir tam sunim pārkāp pāri, bet tad vēl tai astei. Un Johnsons tai astei pārkāps pāri. Viņš ir tā kā All-Stars un viņš tā kā jau tādā pat superstar līmenī ir iekāpis šajā sezonā. Bet Avdī ir labākais spēlētājs savā komandā. Punkti augšā, piespēles augšā. Viņš ir tāds galvenais uzbrukuma, tāds ģenerētājs. Bet visi pārējie arī tādi. Es nezinu. Vēl ir jautājumi? Ja jautājumi nav, ejam tālāk. Jums būs jāsamaksā citāk par studijas īri, ja mēs stundu griežam. Okay. Bet jums abiem. Tā. Mums ir vēl MVP. Šeit Gilģis Aleksandrs, Vembijs, Jokičs, Luka Dončičs, Čēlens Brauns. Lukam jāliek mazā zvaigznīte klāt, jo šobrīd tiek izskatīta viņa apelācija par to, vai viņš šai balvai var kandidēt vai nevar, jo spēļu skaits viņam nepietiek. Viņš ir iesniedzis apelāciju Nacionālajā basketbola asociācijā. Es 2 spēles izlaidu, jo man meita dzimta Slovenijā. Es devos piedalīties meitas dzimšanā. Attaisnojoši iemesls. Tā nav klausa. Ja? Apelācija tāda šobrīd ir. Cik spēles vajag? 65. Kas notiek pārējās? Vienu spēli viņš izlaida, jo viņš savāca 16 tehniskās. Pārējās viņš bija laikam savainojums gubs. Bet vispār tas 65 spēļu likums, es domāju, tiks pārskatīts. Tas kaut kā līdzīgi, kur mēs spriedām par video atkārtojumiem, gan pie izslēgtām kamerām ar Madaru Eirolīgā, kad doma bija labi ieviešot, bet praksē tu skaties, ka īsti varbūt nestrādā. Bet kāpēc ir ieviesījuši 65 load management samazinātos? Jā. Lai viņi spēlētu vairāk. Citādi tur jau... Tiešām. Bet es domāju, ka ar to robežu būtu vienalga. Ja viņi uzlikt 60 spēles, būtu tas pats. Tad spēlētu 59 vai 60. Tā to neatrisinātu. Vienkārši tas piesniegs varbūt izskatītos savādāk. Šajā gadījumā, jā. Bet Cunninghams būtu iekšā un vienkārši spēlētāji var sākt paust patiešām neapmierinātību, jo tas viņiem reāli ietekmē līgumu. Viņš ir tur simboliskajā komandā NBA vai nav. Tas viņam nākamo līgumu potenciālu apmēru ietekmē, cik viņam lielu līgumu var iedot. Un tāds Cunninghams sanāk cietais, tāpēc, ka viņš guva savainojumu. Piedalījās vienā spēlē par maz. Tā. Bet no kandidātiem es personīgi teiktu, ka ir 3 reāli. Šeit Vembijs, Jokičs. Manuprāt, labākais un vērtīgākais spēlētājs ir Jokičs, bet es ļoti šaubos, ka viņš saņems šo balvu. Es gribu, lai viņš saņem balvu. Viņš varētu katru gadu saņemt balvu. Es tev piekrītu, jā, īpaši šogad viņš būs līgas līderis atlikušajās bumbās un piespēlēs. Pirmo reizi līgas vēsturē. Nekad tā nav bijis. Viņš būs laikam 4. rezultatīvākais. Un man šķiet, ka viņš balvu nesaņems. Es domāju, ka šeit saņems balvu atkal. Es domāju, ka Jokičs balvu nesaņems. Man šķiet, ka reāli tiešām tie pirmie 3 ir tie kandidāti. It kā jau uzdevums ir novērtēt to, ko viņi paveikuši šajā gadā, bet ļoti grūti no tā konteksta izvairīties. Vembanjāma droši vien būs kandidāts turpmākos 10, 12 vai 15 gadus. Katru gadu viņam 22 tagad. Ja viņam tagad iedos jau MVP, tad turpmāk būs viena ailīte tikai vajadzīga varbūt, ja viņš nebūs traumēts. Tā kā tam varbūt pietikt ar to gada aizsardzības spēlētāju šogad. Tā padalot pēc iespējas līdzīgi to labumu. It kā Gilģisam Aleksandram ir tie argumenti. Tomēr viņam ir top bilance, viņam tur visi tie rādītāji, arī piespēles ir vairāk nekā pagājušajā gadā. Bet ir ļoti grūti salīdzināt tiešām to, jo tas konteksts atšķirās. Un arī tā vēsture. Es arī dotu Jokičam būtībā arī šogad. Es viņam būtu devis arī tajā gadā, kad Embijs dabūja. Un tad, ja viņš būtu dabūjis jau 4 gadus pēc kārtas, tad es varbūt dotu Gilģisam Aleksandram tagad. Bet tā jau mēs varam bezgalīgi. Tad mums ir garlaicīgi, mums visiem domas sakrīt. Es arī dodu. Vienkārši tā, šeit ir, viņiem tas visu sezonu tas iet, jo viņiem visu laiku pirmie vieta. Viņi varbūt tur bišķiņu uz to sezonas otro pusi nokritās, ja?
Bet tas sezonas sākums jau bija tāds, nu, tik Golden State kaut kāds tur rekords Citīs vēl kaut ko. Nu, viņam ir super komanda, ja. Viņi bieži vien, viņš pat tur to statistiku tur savāc 3/4, 4 nespēlē. Vembaņjama un Jokič, viņi vienreiz šajā sezonā ir savā starpā tikai spēlējuši. Vembaņjama vienā spēlē pret Denver spēlē, tajā mačā Denver viņa nepagarinājumā. Jokič, man liekas, pat tur labāks statistikas savāc, nu minimāli. Tā, man liekas, salīdzinoši nesen tā spēle bija. Un kas vēl ir, nu, ar Jokiču, viņiem tomēr ir bijuši, nu labi, šogad jāsaka tā, viņam ir kaut kādā ziņā tie palīgi nav, bet ir, nu, piemēram, Marejs tādā atkal All-Star līmenī nospēlēja šogad un tika All-Star spēlē, bet viņiem Ārons Gordons 30 spēles nospēlēja, viņiem tas Vatsons kaut ko nespēlēja, Kristians Brauns, ja, kas sākuma piecinieka uzbrukošais aizsargs praktiski tur nespēlēja, ja, un tas ir Jokič. Nu, tas, ka viņi uzkāpa līdz 3. vietai, jā. Patiešām un es domāju, ka viņa noņem nost Jokiču tur tai, nu, Denverai. Kaut gan bija pat, man liekas, arī tāda perioda, un viņi tur pat spēlēja kaut ko interesanti. Tādā ziņā, nu, vienu brīdi viņiem sastāvs bija tāds, ka paskatoties uz tiem vārdiem, uzvārdiem, domāt, ka šī komanda cenšas palikt pēdējā vietā. Bet es arī liktu Jokičam tomēr triple-double sezonā vākt, un, teiksim, jau tās pašas piespēles un vispārējais. Varbūt atkal kaut kādā ziņā pats pie tā viņš ir vainīgs, jo tas jau tagad sāk pēc tāds ierasts prakses izskatīties, ja viņam jau kurā sezona tāda ir, bet, nu, es arī liktu dotu viņam. Nu, tā ir, kad es domāju, tomēr tas Gordons izlaid vairāk kā pusi, un Brauns gandrīz pusi no sezonas, un tad tur uz tā fona jau ir ārkārtīgi sarežģīti. Es domāju, ja ielikt, teiksim, šajos apstākļos ielikt šajā viņa vietā, tad nebūtu rezultāti Denverē tādi. Labi, nevar jau tā rēķināt, jo komandas ir būvēts ar viņiem, bet vēl viens arguments pa Vembi būtu tāds, ka viņiem bija cik 3-1 vai 4-1 pret Oklahoma šogad. Kausu ieskaitot, man liekas, 4-1. Regulārajā sezonā 4-1, un pie tam sezonas beigās, sākumā Oklahoma aizgāja tur, kad tēmēja uz rekordiem, un tagad sezonas beigās jau gandrīz noķēra San Antonio. Un ja būtu 100 mači, tad varbūt viņi būtu pirmie vispār. Tā kā būtībā jau arī tas Vembaņjams gadījums ir ļoti tāds konkurētspējīgs. Tieši tāpēc, ka savstarpējā cīņā viņš to komandu pacēlis vairāk, un viņi beigās uz beigām pat bija labāk nekā tā. Citiem amerikāņiem nepatiks, bet Luka, nu arī pa Luku nevaram, teiksim, viņš jau spēlēja ar vecu Lebronu, ja, un kurš ar tur daudz, teiksim, nespēlēja. Un arī viņam tādā ziņā ir karjeras rezultatīvāko sezonu pa šajā te, gadā spēlē. Un, man liekas, tos Lakers arī, pirms tās sezonas, nezinu, vai viņas tur kāds lika tik ļoti augstu. Tā. Bet, es domāju, tie pirmie trīs noteikti tāda atrāviena. Man balss iet Jokičam. Visi aizgājām Jokiču taciņā, plus mīnus. Labi. Nē, es arī piekrītu Madaram, viņš tika apzakts, man liekas, tajā gadā, kad Embīdam iedāva. Bet tu nevari izvairīties šajā balvā no tā te balsotāju noguruma. Jā, protams. Popularitātes. Jā, bet tā saprotam. Tur balso vienu un tie paši cilvēki. Tā, par ko es pagājušajā balsoju? Jā, es sabalsoju, bet tas izcīnīja titulu. To tu vari izcīnīt. Te ir arī popularitātes balsojums. Nu labi, Džeki, 1,5 stunda. Vismaz. Garāka epizode, ne? Tā ir. Tu zini, ka mēs tiktos katru nedēļu, mēs būtu īsāk. Mums tagad pa 2 nedēļām uzreiz ir jāsavācās. Tā kā tas viss ir tikai pareizi. Tātad, kas mums ir jāizdara? Visur, ko mēs varam ielaikot, mēs ielaikojam, subscribojam, tas nozīmē, abonējam. Sēkojam līdz sociālos tīklos, GO3, mums ir atsevišķas epizodes, izgriezumi, spilgtākie momenti, sēkojam līdz arī kalendāram, galā mēs redzējām Eirolīga un NBA playoff. Mums kādi 300 klāt parakstījās cilvēks starp iepriekšējo un šito epizodu. Ir laiks pārspēt. Mēs uztaisījām garāku epizodu. Mums to 1000 vajag sasniegt, lai mēs varam iedarbināt tos jaunās izlozes un vispārējām. Izloze, balvas, viss būs, viss notiks. Dāmas un kungi, paldies, ka skatījāties. GO3 punktnieks. Jau pēc 2 nedēļām atkal ierindā. Skatīsimies, kas tajā brīdī basītī notiek. Kungi, paldies. Par ko prasa vēl? Sauc vēl. Jā.